Labrīt, dārgie konferences dalībnieki! Sveiciens visiem runātājiem un viesiem, kas ir pieslēgušies tiešsaistē Latvijā, Beļģijā un Luksemburgā. Īpaši sveiciens tiem, kas šobrīd ir varējuši atnākt uz ārlietu ministriju, lai piedalītos daļēji klātienē. Paldies, ka esat kopā ar mums par spīti tam, ka šogad konference notiek tik neierastā formātā. Konferences vadīšanā un organizēšanā es piedalos jau 9. Gadu un vēl nekad iepriekš, pat pagājušu gadu, man neienāca prātā, ka šo konferenci es vadīšu no savu dzīvokļa lielās istabas. Prieks, ka jūs tiešām esat varējuši šeit ierasties šorīt. Maijā, kad situācija bija pietiekami neskaidra, un mēs satikāmies kopā ar pārējiem organizētājiem, lai runātu par šīs konferences norisi. Mēs mēs nezinājām, vai šī konference vēl notiks. Tomēr mēs nolēmām to šogad neatcelt vismaz divi iemeslu dēļ. Pirmkārt, lai nezustu pasākumu kontinuitāte un saziņa ar tulkošanas nozares ekspertiem, mūsu sadarbības partneriem, universitāšu pārstāvjiem, Latvijas iestāžu pārstāvjiem un ekspertiem, ar kuriem mēs visi sadarbojamies. Un otrs iemesls ir tāds, ka šī konference ir īpaša ar to, ka tā ir 13. Pēc kārtas. Un mēs jau sen bijām nolēmuši tās rīkošanai izmantot šādu zīmīgu datumu 13. Un piekdienu, kas tieši šogad arī iekrīt vienā no novembra pirmajām piekdienām, kad mēs parasti konferences organizējam arī. Mēs neesam mānticīgi, lai speciāli censtos no šādas sakritības izvairīties. Turklāt šajā situācijā arī šķiet, ka mums ir vajadzīga kāda neliela burvestība, lai pāraut šo apburto loku un savā ziņā arī novērst to nolemtības sajūtu, kas neizbēgam pārņem pēdējās nedēļās lasot ziņas ar kārtējiem statistikas rekordiem. Gan, protams, pasaulē pēdējās dienās ir arī labas un cerīgas ziņas. Šā gada konference ir veltīta valodas saprotamībai un pieejamībai. Un tā ir tēma, ko jūs paši esat ieteikuši pagājušā gada anketās. Un tā mums šķiet pietiekami plaša, lai tajā varētu gan ietvert diskusijas par ļoti konkrētām tēmām, piemēram, par tulkotāju darbu krīzes laikā, par valodu tehnoloģiju izmantošanu, kā arī filozofiskākas tēmas, piemēram, valodas izmantošana komunikācijā, cik tā ir saprotama un kā mēs to varam nodrošināt. Tāpat arī par cīņu ar viltu ziņām informatīvajā telpā, un kā arī pieskarties valodas profesionāļu ētikai. Daži vārdi par praktisko pusi. Tātad šogad konference notiek tieši saistē. Visi tie, kas ir reģistrējušies dalībai konferencē, visu konferences laiku var uzdot jautājumus, kā arī komentārus konferences čatā, kas jums tiek arī regulāri atgādināts. Tā, kur jūs to varat darīt. Un,
Otra lieta, ka mēs gaidām arī priekšlikumus un ierosinājumus par konferenču norisi vispār, arī par turpmākajām konferencēm. Mēs gaidām arī idejas par nākamo konferenču tēmām. Tie, kuri pieslēdzas mums no Facebooka, čatā nevar uzdot šos jautājumus, kā arī rakstīt komentārus, bet jūs pilnīgi noteikti varat rakstīt uz e-pasta adresi konference@mfa.gov.lv, kur jūs varat dalīties ar savām idejām par turpmākajām konferencēm. Tāpat arī šogad mēs esam saglabājuši konferences formātu divās daļās. Mēs tā kā bijām iecerējuši vienu praktiskāku, vienu filozofiskāku, bet jā, mums, piemēram, izpaliek paneļu šogad. Lūk, un tagad mums ir laiks konferenci atklāt, un es dodu vārdu ārlietu ministrijas parlamentārajā sekretārē Zandē Kalniņē Lukaševice. Lūdzu, Kaševicas kundze. Labrīt, labdien visiem. Paldies Uzkaras kundzei, dāmas un kungi, mūsu lieliskie tulki. Man ir prieks jūs šodien sveikt šeit no ārlietu ministrijas. Kā jau tika minēts, no dienas šī konference šogad ir neierastā formā, bet 13. Gadu mums tā ir iespēja palūkoties uz aktuālajiem jautājumiem, kas saistīts ar tulkošanu, terminoloģiju un līdz ar to arī latviešu valodas stiprināšanu un attīstīšanu Eiropas Savienībā. Mēs runājam no ārlietu ministrijas, bet lai viss būtu pavisam droši, ārlietu ministrijā mēs tāds ļoti stingrus mērus pieņemam, tādēļ arī šodien šai konferencē pat pieslēdzamies piemēram no divām atšķirīgām telpām. Jo vienā telpā mēs vienojamies, ka var būt tikai divi cilvēki, līdz ar to vēlākajā paneļa tiks vadīta no presa konferenču zāles, savukārt man ir iespēja jūs šodien sveikt no mūsu ikdienas video sanākšanu telpas, kur pavadām ļoti daudz laika šajos pandēmijas apstākļos. Un ir prieks jūs sveikt šajā svētku nedēļā, kad mēs īpaši piedomājam par Latviju, par to, kā ir izcīnīta un kā ir noturēta mūsu brīvība, mūsu neatkarība. Es domāju, tik lieliski šajā svētku noskaņā arī satikties, redzēt jūs, diskutēt par latviešu valodu, par tulkošanu un par līdz ar to aktuāliem jautājumiem Eiropas Savienībā. Ar to es gribu vispirms jau tiešām teikt lielu paldies visiem Eiropas Savienības tulkošanas dienestu pārstāvjiem, gan Eiropas komisijas, gan Eiropas Savienības padomes, Eiropas Savienības tiesas, Eiropas parlamenta un arī Eiropas centrālās bankas tulkošanas dienestu tulkotājiem un speciālistiem, kā arī tiešām Latvijas institūciju ekspertiem, valodniekiem, mācības spēkiem, studentiem, par ieinteresētību un dalību šodienas tiešsaistes konferencē. Paldies, ka jūs izvēlējāties šodienas konferencijai veltīt valodas saprotamības un pieejamības jautājumiem darbā ar Eiropas Savienības tekstiem. Šīs valodas skaidrības un vēstījuma pieejamības nodrošināšana ir ļoti, ļoti svarīgi aspekti. Tas ir svarīgi jūsu darbā, bet arī mums, politiķiem, ekspertiem, runātājiem, ir alaži jāpiedomā, lai runātu saprotami, lai runātu tulkojami. Un, protams, ka mums ir svarīgi arī turpināt, stiprināt latviešu valodu kā Eiropas Savienības oficiālo valodu un līdz ar to arī lepoties par to, ka latviešu valoda ir vienādā statusā un līmenī ar daudzām citām, daudz lielāku nāciju valodā. Protams, ka jūsu darbu visvairāk ietekmē tie aktuālie jautājumi, kas ir Eiropas Savienībā, par kuriem mēs diskutējam. Līdz ar to jautājums, kādas tad ir tās tēmas, kas visvairāk tiks diskutētas, un līdz ar to visvairāk tulkotas turpmākā gada laikā. Un pieskaršos tiem aktuālākajiem un lielākajiem prioritātēm no Latvijas skatījuma, tādējādi arī iezīmējot tās tēmas, kam nākamgad pievērsīsim uzmanību.
Skaidrs, ka liela uzmanība joprojām tiek un kādu laiku arī tiks pievērsta ar COVID-19 pandēmiju saistītajiem jautājumiem. Pieņemu, ka arī mūsu tulki un tulkotāji nu jau ir apguvuši virkni jaunu tēmu un terminu, kas saistīta ar pandēmiju, ar veselības nozari, ar to cīņu, kā ejam šobrīd cauri. Un ir svarīgi, ka visas dalībvalstis kopā koordinē un risina dažādus ar veselības nozari saistītos jautājumus, lai gan šī nozare pati par sevi ir katras dalībvalstis kompetencē. Līdz ar to nākamā gadā ir plānotas arī vairākas jaunas iniciatīvas veselības jomā, piemēram, tiek plānots uzlabot pārrobežu veselības apdraudējumu atklāšanu un reaģēšanas iespējas uz tiem. Tāpat tās arī nākamgad tiek plānotas izveidot jaunu aģentūru biomedicīnas pētījumiem vai, piemēram, izveidot vienotu veselības datu telpu. Vienlaikus tiks izdarīt arī secinājumi un stiprināta Šengenas telpa, kā arī tiks pārskatīta konsulārās palīdzības direktīva, kas mums kā no ārlietu ministrijas, protams, ir ļoti, ļoti svarīga direktīva un svarīgs dokuments, kas vada mūsu ikdienas darbu tieši konsulārā jomā. Latvija vienmēr ir uzsvērusi, ka noturība pret krīzēm un dažādiem satricinājumiem ir, ka tā ir jābūt Eiropas Savienības politikas centrā un pamatā, un ka ir ar krīzēm jācīnās visām Eiropas Savienības dalībvalstīm kopā. Un attiecīgi dalībvalstu pieņemtais lēmums ieguldīt līdzekļus atveceļošanās plānā dod iespēju Eiropai iziet arī no šīs paralēlās ekonomiskās krīzes, ekonomiskās satricinājuma. Un mēs redzam, ka dalībvalstu līderi jau skaidri pauduši tādu apņemšanos panākt lielāku sabiedrības un ekonomiku noturību pret krīzēm, veicot mērķtiecīgas investīcijas. Vienlaikus šajā vasarā Eiropas Savienības valstu un valdību vadītāji vienojās par Eiropas Savienības daudzgadu budžetu, 2021. 2027. Gadam un arī par ekonomikas atveseļošanas instrumentu. Un no šiem instrumentiem nākamajos 7 gados Latvijai būs pieejami vairāk kā 10 miljārdi eiro. Un skaidrs, ka vēl būs daudz diskusijas un daudz darba jau konkrēto likumdošanas aktu izstrādes un pieņemšanas procesā. Bet vienlaikus turpināsies arī diskusijas un darbs pie ļoti plaša jautājuma loka. Mēs neapstāsimies tikai pie cīņas pret pandēmiju un tikai pie ekonomikas atjaunošanas. Fokusā būs arī klimats, digitālie jautājumi, digitālās tehnoloģijas un ģeopolitika. Tie būtībā būs atslēgas vārdi nākamgad, un tās arī ir Latvijas prioritātes. Izcelšu nedaudz vairāk dažas no tām, tātad zaļais kurss, tam mūsu ieskatā ir jāsaglabājas kā Eiropas Savienības turpmākās attīstības stūrakmenim, kas virza arī Eiropas Savienības ekonomikas atveseļošanās procesu, tāpat arī mums kopīgi visiem ir jāturpina ceļš uz klimatneitrālu Eiropas Savienību. Eiropas Savienībai ir jābūt drosmīgai arī inovāciju jomā, ir jāattīsta jaunas tehnoloģijas, it īpaši digitālajā nozarē. Covid-pandēmija arī parādīja, ka Eiropas Savienības vienotajam tirgumu ir nepieciešama labāka koordinācija, spēja labāk stāties pretīm izaicinājumiem. Mums ir jānovērš atlikušās barjeras, kā arī pat tiešām stingrāk jāsako vienotā tirgus noteikumu ievērošanai un ieviešanai. Vēl viens aspekts ir nepieciešams veltīt vairāk finansējumu un atbalstu mehānismus jau konkrētiem inovāciju projektiem, vērtību ķēdēm un industrijām, turpinot šo ekonomikas stiprināšanas dimensiju Eiropas politikā un prioritātēs. Un ar to ir saistīts arī digitālā suverenitāte, kā vēl viens virziens, kur tiek meklēti risinājumi, ar mērķi mazināt atkarību no Ķīnas un ASV datu glabāšanas, mākoņa uzglabāšanas, 5G jautājumu, mākslīgais intelekts, kritiskā infrastruktūra digitālajās tehnoloģijās. Tie ir arī tie jautājumi, kas visticamāk visvairāk dominēs arī tais pasākumos, tais diskusijās, tais dokumentos, kas būs jūsu darba centrā.
Bet visā šajā liels uzsvars neapšaubām ir jāsaglabā uz tiesiskumu un uz likumu varu, jo šajā gadā Eiropas iedzīvotājiem ir nācies atteikties no dažādām izklaidēm, dažreiz arī brīvībām, lai pārvarētu krīzi. Un neskatoties uz to, mums ir jāspēj saglabāt visaugstākie standarti demokrātijā, cilvēku tiesību un arī tiesiskumu jomā, ir jāveido mūsu demokrātija noturība, ir jācīnās ar viltus ziņām, ar ārējo iejaukšanos nacionālo vēlēšanu procesos. Turpināsim strādāt pie šiem jautājumiem. Un lielā tēma, ko gaidījām jau šogad, ir Eiropas nākotnes konference. Covid-pandēmijas dēļ tā ir nedaudz atlikusies, vēl nav uzsākusies, bet mēs ceram, ka jau tuvākajos mēnešos būs iespējams uzsākt šīs diskusijas par Eiropas nākotni, iesaistoties visām dalību valstīm, visu dalību valstu sabiedrībām pilsoņiem. Un šai konferencē noteikti daudz vairāk, kā iepriekš varēja iedomāties, tiks runāts arī par veselības jomu, par kompetenciju sadalījumu Eiropas Savienībā, kā arī par Eiropas ekonomisko suverenitāti. Un mēs līdz ar to sagaidām arī, ka šī Eiropas nākotnes konference sniegs tādu pamatīgu pienesumu izpratnē, kādu konkrētu jautājumu risināšanu visvairāk sagaida mūsu pilsoņi, un ka tās rezultātā arī būs tiešām praktiski Eiropas Savienības politiku uzlabojumi. Tās ir galvenās tēmas, bet noteikti ne vienīgās. Jūsu darba kārtībā būs viss tas plašais jautājumu loks, kas ir mūsu ikdienas darbā un iezīmē Eiropas Savienības daudzveidību un šo jautājumu plašo tvērumu. Līdz ar to es gribu novēlēt jums tiešām ražīgu šodienas konferenci, izmantot iespēju arī šajos attālinātajos apstākļos veidot dzīves diskusijas, uzdot jautājumus vai digitāli vai rakstiski, izbaudīt iespēju vienam otru arī redzēt kaut vai šajā mazajā datorekrānā. Vēlreiz liels paldies par jūsu ikdienas ieguldījumu mūsu darba atbalstā. Bez jums nevarētu notikt neviena Eiropas Savienības sanāksme, neviena darba grupa. Liels paldies arī tiešām par jūsu ieguldījumu latviešu valodas stiprināšanā un attīstīšanā. Un, lai ir skaista šī svētku nedēļa, lai izdodas gan strādāt, gan arī atrast mirkli, padomāt par to ceļu, ko Latvija ir nogājusi, un tiem mērķiem, kas mums ir vēl priekšā. Lielas paldies un lai izdošanās! Paldies, Kalniņas Lukaševičs kundze, par siltajiem ceļu vārdiem šai konference. Mēs tiešām novērtējam to, ka jūs varējāt šorīt mūs uzrunāt, šeit ierasties. Un tagad mums ir jāpāriet pie darba daļas. Un pirmajā sesijā būs četri priekšlasījumi, kuriem sekos jautājumi un diskusijas, kuriem mēs esam iecerējuši veltīt garāku laiku. Šoreiz tā kā droši lūdzu rakstiet Slido platformā, kā mani izlaboja kolēģi, nevis čatā, un joprojām lūgums rakstīt arī par vispārīgākiem jautājumiem, ne tikai attiecībā uz šo konferenci, bet arī par nākamo konferenču tēmām un citiem ierosinājumiem. Un tagad es došu vārdu Valsts valodas centra direktoram, profesoram Mārim Baltiņam, kurš vadīs gan pirmo, gan otro sesiju. Un sāksim dienas pirmo daļu. Un lūdzu, Baltiņa kungs. Labrīt, godājumie kolēģi, labrīt visi, kas mūs dzird, seko, un tas, ka šo sekotāju ir daudz, mums skaidri apliecina, ka šādas konferences ir nepieciešams, un kā jau tik iezīmēts abos ievads sveicienos, tēmas, kuras mēs skaram, ir sarežģītas, un mums ir jārod iespēja
viņas izteikt valodā pietiekami skaidri, pietiekami precīzi, un tā, lai visi viņas spētu saprast, izsekot, jo mēs zinām, ka nekas nav sliktāks, kā tīši samudžināti teksti, tīši samudžināti sevišķi tiesību teksti. Un, lai mēs to varētu apskatīt, mums ir pirmajā sesijā jāapskata daži teorētiski un daži mazāk, varbūt teorētiski, drīzāk praktiski jautājumi. Un tādēļ man ir prieks un gods, kā pirmajai, dot vārdu Latvijas Universitātes Latviešu valodas institūta pētniecei filoloģijas doktorei Ditei Liepai ar viņas ziņojumu valodas komunikatīvās funkcijas izpausmes valodas lietojumā. Lūdzu, Liepskundi. Labdien, konferences dalībnieki! Paldies par uzaicinājumu un iespēju runāt šajā konferencē. Paldies konferences organizētājiem un dalībniekiem, tulkiem un tulkotājiem, par kuru darbu ikdienā mēs nemaz tik bieži nerunājam. Tāpēc šādas konferences nozars speciālistiem ir kā mazi rudens ražas, šajā gadījumā valodas svētki, kuros mēs, sapulcējušies no tuvienas un tālienas, varam dalīties savā pieredzē, praksē un vērojumos. Tulkojuma nozarē valodas lietojums skatāms plašākā kontekstā. Mūsdienās strauji mainās ne tikai valoda, bet arī attieksme pret to. Runājam par valodas demokratizāciju, bet lūdzam ievērot literārās valodas normas īpaši lietišķajā saziņā un oficiālajā stilā, taiskaitā tulkojumos. Savukārt, runājot par tulkojumiem, katrā nozarē veikts tulkojums veids papildu darbu. Tas veido un attīsta terminoloģisko bāzi, kas latviešu valodā zinātņu apakšnozarēs joprojām ir papildināma, atjaunojama un stiprināma. Ja izmantosim vārdus vai konstrukcijas, par kuriem sabiedrībā nebūs vienots valodas speciālistu viedoklis, visticamāk, rezultāts nebūs veiksmīgs. Tāpēc tulkošana ir atbildīga misija, ko jebkurš šī aroda speciālists noteikti apzinās kaut vai tāpēc, ka nereti viņam izvērtējot attiecīgo terminu tulkojumu, bieži vien ir jāizšķirs starp zināmiem un sabiedrības apziņā nostiprinātiem jēdzieniem un savu valodnieciski terminoloģisko pašiniciatīvu. Taču tajā pašā laikā ar savu uzdrīkstēšanos un pienesumu bagātinot latviešu valodu. Nāks atrast ne tikai īsto terminu, bet ievērot arī žanra nosacījumus un padarīt tekstu saprotam klausītājiem un lasītājiem. Paldies par jūsu veikto darbu latviešu valodas noturībā, attīstībā un stiprināšanā. Cilvēku patību un tās identitāti apliecina daudzveidīgā sadarbība, saskare, savstarpība, ko sauc par komunikāciju. Un komunikācija ir visur. Tās klātbūtne ir tik pašsaprotama, tāpēc ilgi bijusi teorētiski un refleksīvi neapzināta un neievērota. Filozofa Skaidrīte Lasmane ir teikusi, ka tam, kas ir ikdienišķi, parasti vismazāk pievērš uzmanību vai nepamana pašsaprotamības vai parastuma dēļ, taču tieši šī parastuma apzināšana arvien izrādījusies pārsteidzošu un neparastu auglīgu atklājumu lauks. Latīņu vārds etimoloģiski izsaka vēsti, ziņu, saturu un citas savstarpējības izpausmes. Komunikācija norāda uz mīļiedarbību, attieksmi, attiecībām, ko izraisa vēstījuma nodošana vai saruna. Tā rakstura arī introša kopību, vienotību un pilda arī retoriskas funkcijas. Komunikāciju var uzskatīt par faktu, tēlu, jūtu, vēlmju, darbības un tās semiotisko izpausmju, zīmju un nozīmju apmaiņu. Kaut gan mūsdienu izpratnē šķiet pašsaprotam, ka valodai līdztekus runas formai eksistē arī rakstu valoda, tomēr cilvēces attīstības gaitā aburašanuši ir daudzi simti tūkstoši gadu. Rakstība ir samērā jauns izgudrojums, kas radies vienlaikus ar pirmo valstisko veidojumu izcelsmi aptuveni 4000 gadu pirms mūsu ēras. Gan sabiedrība, gan speciālisti pārmaiņas runātajā valodā uzsver arī ar daudz pozitīvāku attieksmi, bet par nelielas pārmaiņas rakstības sistēmā var izraisīt plašus protestus. Tāpēc par loģisku jautājumu uzskatās, vai mainās cilvēku komunikācija un attieksmi pret to. Sakarā ar jauno mediju un tehnoloģiju ienākšanu sarūk tiešā starppersonālā komunikācija, taču tā neizzudīs pavisam un nereti netekstuāls materiāls top par tiešas starppersonālas komunikācijas ierosinājumu vai sākumu, kļūst par pamatu jaunai komunikācijai.
Tieši tehnoloģija pastarpināta ietekme var izrādīties iluzors savstarpējās saiknes un tuvības veids, kas paplašina saskars lauku, vienlaikus iesaistot teorētiķus un praktiķus tā kvalitatīvā un kvantitatīvā apzināšanā. Neapšaubām globālajā sabiedrībā mazinās apjomīgu rakstītu, iespiestu un audiālu tekstu uztverspēja un informatīvi izlutinātajai, noslogotajai un laika ziņā stingri ierobežotajai sabiedrībai arvien svarīgāk ir raksta pamatinformācija un vizuālā uztverspēja palīdz to īstenot, tādējādi palīdz orientēties tekstu izvēlē. Liela sabiedrības daļa vairāk laika pavada tekstus un īpaši virsrakstus skenējot nevis lasot, skaidro pētnieks Daniels Dors, piemēram, vizuāli izceltā tekstā ir optimizēts viss būtiskais, kas noder gan čaklākiem lasītājiem, gan tikai tekstu un virsrakstu skenētājiem. Tieši tā paviršos lasītājus ir pārskrējējis raksturā pētnieks. Par lasītājiem kā skenētājiem runā daudzi komunikācijas procesa pētnieki. Pārskriešana pāri un neiedziļināšanās rakstītajā tiek uzskatīta par mūsdienu lasītājiem raksturīgu iezīmi. Savas priekšrocības ir verbālajai, savas rakstveida saziņai, un atšķirīgi ir arī to uztvere. Tieši verbālajai saziņai ir iespēja pārvarēt laiku un telpas barjeru, pozicionēt izteikumus kā apgalvojums, jautājums, noliegumus, precizēt domu un jūtu nianses. Savukārt rakstveida saziņai, kas uzskatām par runātās valodas vizuālu uztveram, grafisku atspoguļojumu ir iespēja pārvarēt telpas un laika barjeru, taču galvenais, saglabājot tautas kultūras atmiņu, kļūt par neatņemamu etnos identitātes pamatu. Atšķirs arī fizioloģiskā un sociālpsiholoģiskā uztvere, ko savukārt palīdz saprast valoda un tās izmantošanas iespējas. Pamatojoties uz šīm iespējām valodas dažādajiem uzdevumiem un atšķirīgajiem izmantošanas veidiem, nozars avotos valodnieki min vairāk nekā 25 valodas funkcijas. Taču pie valodas svarīgākajām funkcijām pieder minētās 4. Sabiedrību, cilvēku sabiedrības pastāvēšana un attīstība nosaka valodas sazināšanās jeb komunikatīvā funkcija. Protams, šī ir primārā valodas funkcija. Nodrošināt saziņas iespēja ir galvenais valodas uzdevums, kam ir pakārtotas un ar ko cieši saistīts pārējās valodas funkcijas. Saziņas procesā valodai ir galvenā loma. Ar komunikatīvās funkcijas palīdzību mēs darām zinām citiem jūtas un viedokli, uzzinām, ko jūt un domā citi. Un lai to panāktu, tas tiek paudzts vārdos, rakstos vai zīmju valodā. Lūk, ieskats pārējās valodas funkcijās, tas, ar kādiem vārdiem tiek raksturot notikumi un tie dalībnieki, iesaistotās personas un ar to vadītāji demonstrē runātāju vai rakstītāju attieksmi, atstāja ietekmi uz citu cilvēku nostāju un viedokli. Katram laikam un situācijai ir savi modas vārdi, eifēmismi, tabū vārdi un arī lietojuma ziņā noguruši vārdi, kurus ikdienā deldējot noplicinām, un tad vairs nav skaidrs, kas ar konkrēto vīziju, kapacitāti, lietām un ietvariem tiek domāts. Bet tie ir ērti vārdi, jo sekojot vairākumam netiek meklēts precīzāks raksturotāja vārds. Labs vai slikts ir daudz nozīmīgāks un ar plašāku slodzi nekā uzticams, drošs, prasmīgs, profesionāls, bet darīt labas lietas ir vieglāk nekā runāt par konkrētu rīcību, darbiem vai uzdevumiem. Dzirdot frāzi atbildi tiks sniegt tuvākajā laikā, jādomā, kas katram ir tuvākais laiks – stundas, dienas, nedēļas vai varbūt mēneši. Līdzīgi ir ar valodas metafunkcijām, idejisko, interpersonālo vai kontekstuālo, iesaistoties komunikācijas procesā jādomā par mērķi, loģisku attiecību un sociālo kontaktu veidošanā, kā arī saistību ar vidu un apstākļiem. Augsta līmeņa valodas prasme mūsdienās sabiedrībā ir kļuvusi par sociālu un profesionālu nepieciešamību, īpaši valodniecības speciālistiem. Mērtiecīgi izmantojot savu valodas prasmi, autors izvēlas atbilstošos valodas izteiksmes līdzekļus, runātājs vai rakstītājs cenšas panākt vēlamo mērķi, gūt nepieciešamo atbalstu, spēju uztvert noskaņojumu un izmantot to savā labā. Tālkā nāk valodas pragmatiskā funkcija, ar kuras izpēt nodarbojas lingvistiskā pragmatika. Sastatot jēdziens gramatika un pragmatika, latviešu valodniecībā pavers plaši izpētes lauks, kurā uzmanību pievēršam tieši komunikācijas procesam. Par nozīmīgāko komunikatīvās darbības un ētikas teorētiķi atzītais Jirgens Habermas norāda, ka saprašanās mērķis sasniedzams tikai kopā ar adresātu un viņa interpretāciju, tātad intersubjektīvi, taču atbilstoši lingvistiskās kopienas raksturam.
Veiksmīgam saprašanās procesām tiek izvirzīti ideāli diskursa nosacījumi, kas prasa racionāli organizētu tekstu, vispārīgu iesaisti dialogā, vienlīdzību līdzdalībā, brīvību izteiksmes līdzekļu izvēlē bez cenzūras draudiem. Orientācija uz saprašanos. Nozīmes veidošanās notiek intersubjektīvi komunikācijā un darbības mērķa sasniegšanai nepieciešama komunikatīva kompetence. Komunikatīvo kompetenci raksturo trīs valodas pragmatiskās funkcijas. Reprezentācija valodas faktali atveidojums, valodas izteiktais nodoms, kas vēstī parunātāju nodomu, un valodas iesaiste starp personiskās attiecībās, kas balstās uz kodificētajām un literārās valodas noteiktajām normām, lai cilvēki varētu saprasties. Jo citējot valsts valodas likumu 23. Panta pirmo daļu, oficiālajā saziņā latviešu valoda lietojama, ievērojot spēkā esošās literārās valodas normas. Pateicoties globalizācijai, starpkultūru komunikācija ir kļuvusi par mūsu ikdienas nepieciešamību kvalitatīvā līmenī. Starpkultūru komunikācijā, kā starpdisciplinārā jomā, saplūst antropoloģijas, socioloģijas, lingvistikas, pedagoģijas un psiholoģijas zināšanas un pieredze. Savukārt starpkultūru komunikācijas skaidrojuma problemātika ir kļuvusi aktuāla, tas nozīmē, ka zinātnes nozars nespēja vienoties par vienu visaptverošu nozīmes terminu. Lai cik interesantas dīvainas pareizes vai šķietam reizēm nepareizes liekas citas kultūras, tās izprast un iepazīt ir būtiski, nereti liekot iepazīties ar rīkiem, kas var palīdzēt izprast atsevišķu sabiedrību un tās kultūras īpatnības, kas ir fundamentāli neizbēgams ikdienas komunikācijas procesos. No tā, cik pilnīgi katrs dalībnieks spēj saprast otru, ir atkarīga saskarsmes efektivitāte un kvalitāte. Valoda un runa veids noteikti darbību, ne tikai atvieglo notikumu vai ir neitrāls komunikācijas starpnieks. Nevelti Džona Ostina darba nosaukums, kā ar vārdiem darīt lietas. Valoda pilda ne tikai aprakstošu deskriptīvu funkciju un nepastāv vien īstenības izteiksmē, bet arī iekļaujas darbībā, rosina to, veicina, attur, izsaka prasību, pavēli, padomu, lūgumu vai šaubas, tādējādi piesakot jauno notikumu darbībā. Džons Serls, turpinot Ostina sākto valodas darbību, atzīst runas aktu par sociālās darbības daļu un izpausmi. Viņš cenšas ievērot vispārējāku un sarežģītāku runas aktu teoriju nekā Ostins, ieviesdams intensiem nodomu jēdzienu. Tas stimulē mūsu apziņas aktivitāti, tās stāvokļus, kurā iekļauts vēlmes, uzskati, bailes un citas jūtas, sasaistot apziņu ar darbību. Serla darbos tiek meklēta atbilde, kā fiziska runas darbības saistām ar tās nozīmi, kā no fiziskā nokļūstam pie semantikas. Tādi tiek pausti uzskati, kas nevienmēr ir saistīti ar iespaidīgu komunikāciju. Runātāja nodoms nav atkarīgs tikai no viņa paša, bet no komunikācijas ar adresātu, no ilokūcijas, ne tikai lokūcijas vai perlokūcijas mērķiem. Tas, kas ir pateikts un kā teiktais ir saprasts un uztverts, nosaka, vai tas tiks saprasts un atzīts. Komunikācijas nodoms būs sasniegts tad, ja to atzīs klausītājs. Tas var radīt efektu, tas varbūt arī būt nodoms kaut ko atveidot bez jebkādām rūpēm par ietekmi uz klausītājiem. Taču komunikatīva ietekme un reakcija var izraisīt pati vēsts, ne tikai paša komunikatora nodoms. Viens no teksta analīzes metodas aizsēcējiem un izvērsējiem Teons van Deiks valodisko un ārpus valodas faktoru mijiedarbību iesaka analizēt ar to saucamo ietvaru metodu, zināmu ietvaru, paraugu, kas piemērojams plašām multidisciplinārām zināšanām. Runas akta veiksmīgumu un neveiksmīgumu izmērtēšanā Van Deiks par svarīgākiem uzskata šādus faktorus. Izvērsta diskursa nogabala, gramatiskās struktūras īpašības, nevalodiskos izteiksmes līdzekļus, vērojums par saziņas situāciju, līdzšinējās zināšanas un viedokli par runātāju, kā arī kognitīvās situācijas izvērtējumu un nozīmīgu piešķiršam kādam no šiem iepriekš minētajiem faktoriem. Analizējot atsevišķu teksta nogabalu, Van Deiks aprakstu sociālās situācijas tipu, vietu, iesaistītās personas, to statusu, iespējamos runas un darbības attīstības virzienu. Analīzes gaitā tiek apzināts iespējamās teksta neveiksmes un tiek meklēti risinājumi to pārvērtēšanai.
Mandeiks uzsver, ka apskatot teikumu uzbūvu kontekstā, to pareizība attiecībā pret gramatikas likumiem ir relatīva. Piemēram, vārdu kārtībai teikumā var būt dažādas funkcijas. Tas ir atkarīgs no saziņas mērķa, svarīgākās informācijas akcentēšanas. Lingvo didaktiķis Henrijs Vidovsons norāda, ka vienai lingvistikas formai var būt vairākas komunikatīvas funkcijas. Savukārt viena komunikatīva funkcija var tikt īstenot ar dažādām lingvistikas formām. Šāda analīze dod iespēju uzlabot attiecīgo sociālo saskarsmi. Tā ietekmē vispārīgo saziņas kultūras līmeni, konkrētās situācijas izpratni ietiecas kognitīvajā un vispār filozofiskajā sfērā, cilvēka pašizpratnē, izpratnē par pasauli un par savas valodas nozīmīgumu darbības sakārtošanā. Saskaņā ar teoriju pastāv vairāk komunikācijas veidi, vizuālā, verbālā, neverbālā, mitoloģiskā performances komunikācija, mākslinieciskā sabiedrisko attiecību, masu mārketinga komunikācija. Atsevišķu vietu saskarsmēs starp cilvēkiem ieņem neverbālā komunikācija, tajā ietilps cilvēku uzvedības kinētiskie elementi saskarsmes laikā, kas ir ķermeņu pozu un žestu izmantojums. Neverbālā komunikācijā ietilpst arī prosodika, paralingvistika, mācība par balss tembru un toni, okulēzika, haptika, proksēmika. Taču jebkurā gadījumā, saskaroties ar visu šo daudzveidīgo komunikācijas procesu, ir jāapzinās, ka skaidra valoda nav viegla valoda. Šis termins attiec uz pašu valodu vai tās stilu. Un paredz specifiskas valodas lietojumu noteiktā tekstā. Turpretī starptautiskā skaidra saprotams valodas federācija tad priekšroka terminam skaidra saprotama valoda, kas rakstītājiem sniedz kontekstu un norāda, vai izvēlētā mērķa auditorija saprot attiecīgo tekstu. Skaidra saprotamai valodai ir vairākas lokāla, reģionāla, kā arī starptautiska mēroga definīcijas. Komunikācija ir skaidri saprotamā valodā, ja izmantotie formulējumi, uzbūve un dizains ir tik skaidri saprotams, ka izvēlētā mērķa auditorija var viegli atrast nepieciešamo informāciju, saprast atrasto un to arī lietot. Savukārt Eiropas valodas un tās saprotamības publiskajā telpā projekts vērtē, kā publiskas institūcijas un administrācija lieto vienkāršu uz lasītāju vērstu un saprotamu valodu. Labas multilingvālas likumdošanai un publiskajai telpai paredzētas terminoloģijas pieņemšanu, lietojumu, aprakstu un pieejamību, kā arī citus ar valodas saistītus pasākumus publiskajā telpā, piemēram, dzimumu neitrālas un vai daudzveidīgas komunikācijas un valodas lietojumu, kas atspoguļo faktisko sabiedrības sastāvu atbilstīgi tās slāņiem, profesijām, dzimumiem un kultūrām. Efnila, domājot par skaidru valodu, norāda, ka jebkāda komunikācija, kurā formulējuma, valoda, gramatiskā uzbūva un informatīvais dizains izmantots, lai pēc iespējas skaidrāk un līdz ar to efektīvāk paustu informācijas jēgu, lai mērķa auditorijai nodrošinātu izdevību pēc iespējas labāk. To nekavējoties saprast, viegli tajā meklēt nepieciešamo vai gaidīto, lietot sniegto informāciju, vai veikt nepieciešamās darbības. Ir skaidrs, ka skaidra valoda nenozīmē vienkāršotu vai bērniem domātu valodu. Daži no padomiem skaidras valodas pamatprincipiem personības pašizpratnei un komunikācijas atvieglošanai. Rakstiet lasītājam, nevis sev. Lietojiet auditorijai piemērotas uzrunas un personas vietnieku vārdus. Nelietojiet pārāk daudz vietnieku vārdu, kas reizēm arī var sarežģīt tekstu uztveri. Formulējiet lietas būtību pirms detaļu iztirzāšanas, nenovirzoties no temata. Jaunai domai jāveltī jauna rindkopa. Pārdomāts ciešamās kārtas lietojums pārdomāti garo teikumu, iespējamā sadalīšana un palīg teikumu virknes jeb kaskādes. Lietojiet zināmus vārdus, specifiskiem terminiem vispirms jādod skaidrojums. Nepieciešama rediģēšana, dalījums rindkopās, apakšvirsraksti, citi uzskatāmi, līdzekļi arī tabulas,
un jebkurā gadījumā vairāk kārtēji teksta rediģēšana. Un nobeigumā par sociolingvistisku aksiomu, ka nav tādas valodas vienību, kas pilnībā būtu pasludināmas ārpus likuma, bet stingri jāšķir, kur un kad šīs vienības ir lietojamas. Valodas filozofs Jānis Nagais Sveišs ir teicis, ka valoda ir pasaules pārveidošanas rīks. Valodas lietošana, runāšana, saziņa kļūst par aktivitāti, par darbošanās lietu kārtības uzturēšanai un attīstīšanai. Valoda vairs netiek saprasta kā pasīva, objektīvās pasaules atspoguļošana vai aktīva subjektīvo izjūtu paušana. Valoda mūsdienās ir kļuvusi par savu veidu demiurgu, īstenības veidošanas līdzekli. Tā ir gan subjektīva, jo pieder runātājam, tā ir objektīva, jo valodas zīmes savu nozīmi iemanto tikai savstarpējās komunikācijas gaitā un uz katru valodas lietotāju iedarbojas ar objektivitātes spēku. Taču pragmatiskais pavērsiens aicina visus valodas lietotājus pievērst uzmanību sava galvenā darbošanās rīka, valodas, vārda spēkam un domāt arī par tā lietošanas sekām. Paldies! Paldies, Liepas kundzei. Domāju, ka šis teorētiskais ievads ir ļoti svarīgs, lai mēs rastu kopīgu bāzi tālākajām diskusijām. Un jāsaka, ka šie jautājumi ir sarežģīti, viedokļi atšķirās, un tas ir varbūt labi, jo viedokļu atšķirība un viedokļu sadursme spējas nonākt pie kopīgiem secinājumiem. Pirms dodu vārdu nākamajai runātāji, es arī gribu atgādināt par to, ka mēs noteikti sagaidām mūsu konferences dalībnieku, jo es jebkuru no jums, lai cik tālu viņš atrastos, bet sekot šai konferencei, uzskat par šīs konferences dalībnieku, pie tam nevis pasīvu radioklausītāju vai televīzijas kadra vērotāju, bet aktīvi tajā nozīmē, ka viņš var uzdot jautājumus un iesaistīties diskusijās. Tādēļ arī man ir pienākums vēlreiz atgādināt, ka jautājumi ir jāuzdod caur Slido platformu un, ja ir vajadzīgs atrast šo adresi, tad to jūs varat Zoom čatā atrast. Tālāk, kā otrai, man ir prieks un gods dot vārdu Dainai Vaivarai, Valsts kancelējas tiesību aktu redakcijas departamentu vadītājai ar ziņojumu skaidrs rakstības clear writing principu īstenošanu tiesību aktos. Lūdzu, Vaivars kundze. Paldies. Labdien, kolēģi. Šodien mēs runājam par skaidru tekstu nozīmi, par skaidrību ikdienas saziņā. Skaidrību rakstot vēstules par skaidrību normatīvajos aktos. Un jāteica, ka normatīvie akti tā ir viena no sarežģītākajām jomām, jo ja savā ikdienas saziņā mēs varam diezgan brīvi izvēlēties valodas līdzekļus, tad normatīvo aktu izstrādē mūs iekļauj ierobežojumu gūsnu, sākot ar juridisko tehniku un beidzot ar tiesību normu pēcticību. Un liekas, ka gadu gaitā mūsu tiesība akti kļūst ar vienu komplicētāki, teikumu garāki, grūtāk uztverami. Teksti ir kļuvuši sarežģītāki, tā varētu teikt, smagnējāki. Un arī tāpēc, ka Latvija kļuvusi par Eiropas Savienības dalību valsti, un mēs piemēram arī Eiropas Savienības īstenību normas, protams, arī tāpēc. Un tieši tāpēc arī ikvienam normatīvu akstu rakstītājam, arī valodas speciālistām, jānodrošina, lai tiesību akti, juridiskie teksti būtu saprotami, viennozīmīgi, nepārprotami, bet jāatzīst, ka, lai kā mēs arī nestrādātu un nemēģinātu pieslībāt tekstu, juridiskie teksti nekad nebūs vienkārši, jo tiesību aktu valoda vienmēr būs sarežģīta, un tāpēc jau īpaši svarīgi, lai tā būtu skaidra un saprotama. Tiesību aktu jaunradē ir līdzvērtīgi trīs spēlētāji. Attiecīgās jomas lietpratējs, teksta autors, jurists un valodas redaktors.
Politiķiem izvērtēšanai parasti tiek piedāvāts tikai tāds tiesību akts, kuru ir izvērtējis, izraķējis, pieslīpējis valodas speciālists. Latvijā par likumprojektu valodas kvalitāti rūpējas augstas raudzes redaktori un korektori Saeimas administrācijā, bet par valdības noteikumu kvalitāti rūpējas Valsts kancelejas tiesību akta redakcijas departamenta redaktori un korektori. Mainās tiesību normas un arī valodas skaidrība kļūst par galveno vērtību un arī mums jāmainās. Mēs nedrīkstam būt pārāk kategoriski. Mums jābūt arī pietiekami elastīgiem, lai atrastu vislabāko teksta redakciju, visviennozīmīgāko vārdu. Mums visiem ir jāsadarbojas vislabākā termina meklējumos. Mums jāsadarbojas teksta autoram, juristam un valodas speciālistam vislabākās, skaidrākās redakcijas pilnīgošanā. Un tekstam tātad jābūt skaidram, nepārprotamam un viennozīmīgam. Kā to panākt? Rakstot tiesību aktu, ir jāpatur prātā, ka ikvienam ir tiesības zināt savas tiesības, un neviens nevar aizbildināties ar likuma nezināšanu. Un tāpēc ir svarīgi, lai tiesību aktā iekļautās normas ir skaidrs ikvienam, kam no attiecīgā likuma izriet kādas saistības vai tiesības. Kā to panākt? Kā panākt, lai teksts ir skaidrs? Pirmkārt, tā ir precizitāte. Rakstot juridisku tekstu svarīgi pievērst uzmanību ne tikai lietoto vārdu precizitātei, bet arī konsekvencei, terminoloģijā, arī teikumu uzbūvei, pat teikumā lietotajām pieturzīmēm. Svarīgi ir koncentrētība, lakonisms. Tiesību aktā parasti ietver tikai tādas normas un vārdus, kuri ir nepieciešami. Netrīkst būt tā saucamo lieko vārdu, kuriem nav juridiskas slodzes. Loģiska secība, protams, jo normām ir jāizriet vienai no otras, jābūt tekstam loģiskām. Protams, arī vienotas stils ir svarīgs, un rakstot tiesību aktu ir svarīgi ievērot vienotu stilu gan vienu konkrētā tiesību aktu projektu ietvaros, gan salīdzinājumā citiem normatīviem aktiem. Jo nepamatot stilistiskas atšķirības var radīt arī atšķirīgas tiesību akta interpretācijas iespējas. Un, protams, pareizrakstība, liekas, to vispār nevarētu runāt, jo pareizrakstības kļūdas tiesību aktā vispār nav pieļaujams. Pieļaujamais kļūdas procents ir nulle, jo mums tā liekas tā varbūt tikai pareizrakstības kļūda, bet nepareiz vārdu galotne vai komats var mainīt tiesību aktā ietvertās normas nozīmi. Liekas, kāpēc ir svarīgi runāt par šiem jautājumiem, kāpēc ir svarīgi pilnveidot savas rakstīšanas prasmes. Liekas, mums taču visi, protams, izteikties, protams, uzlikt savas domas uz papīra. Tomēr jāteic, ka juridiskie teksti ir īpaši, tie prasa tāds īpašs prasmes, prasa spēju ieraudzīt, ko tad esam uzrakstījuši. Un juridiskie teksti ir komplicēti un tomēr arī sarežģīti. Un dažkārt ir tā, ka nāks apmaldīties vārdos. Nereti ir tā, ka mēs izlasām teikumu, saprotām visus vārdus, bet tomēr neuztveram domu. Nu, tam ir dažādi iemesli. Dažkārt pie vainas ir rakstītājs. Dažkārt pie vainas ir rakstītāja nespēja koncentrēt un skaidri izteikties. Dažkārt pie vainas varbūt iespējams neveiksmīgs tulkojums. Un valodu, ja to lieto prasmīgi, spēj atstāt spēcīgu iespaidu. Bet dažkārt patiešām vērtīgas domas pazūd pavērš uzrakstītā tekstā, pazūdēs neveikliem formulējumiem, neveiksmīgi izvēlētiem vārdiem un nepārdomātām teikumu konstrukcijām. Es ieliku dažus teikumus, un droši vien jūs jau kamēr runājat pārraucāt ar acīm pāri, uzreiz roka ceļās gribas pielīdzināt, pieslīpēt, pielabot šos teikumus, jo redzams, ka nav piestrādāts, redaktors nav piestrādājis, arī pats rakstītājs nav pieslīpējis savu domu. Pirmā doma ir uzmesta, bet te ir nepieciešams vēl daudz darba ieguldīt, lai šie teksti, lai šie teikumi iegūtu pilnību un doma būtu skaidra. Varbūt vēl kāds piemēri. Šajos piemēros noteikti jūs redzat, noteikti jūs jau varbūt smaidāt, lasot pirmo piemēru un sakāt, jā, sen jau bija jāpastrādā tāda programma, tad neiecietība valdībā. Bet es domāju, rakstītājs nevienu mirkli nav domājis, ka ir programma, tad neiecietība valdībā. Un šo domu var padarīt skaidrāk un precizēt, pamainot vārdu kārtību. Tātad programmas nosaukums ir pret neiecietību un pamainot vārdu kārtību, mēs novēršam šo iespējamo pārpratumu.
Otrais piemērs ir ļoti, ļoti tāds riskāms, tāpēc vien šeit ir tāds īsts un koncentrēts, bet tiesība aktos ļoti daudz garu sarežģītu formulējumu. Un tas vēršu, parasti tas locījums datījums, kas ļoti bieži mums apmaldina tekstā. Droši vien arī jūs lasāt un sakāt, nu, kas te īsti notiek, vai akcijas sabiedrības drīkst ņemt un nedrīkst dot kredītus vai otrādi. Viņas drīkst tieši otrādi rīkoties. No šī teikuma noteikti nevar saprast, kā tad īsti jārīkojas, un tad normas rakstītājiem vai valodas speciālistām jāpieslīpē un jāuzraksta konkrēti. Tātad vai nu akcijas sabiedrībai sabiedrība nedrīkst izsniegt kredītus vai nedrīkst saņemt. Tas nedrīkst atstāt tādus teikumus, par kuriem ir pēc tam normas interpretētāji zvāno vaicā, kā tad īsti te domāts. Lūk, arī nākamais teikums ir, redzam, ir koncentrēta valodas līdzekļi, bet mēs zinām, ka latviešu valodā locījuma valoda nozīme var uztvert tikai tad, kad mēs redzam vārdus locījumos. Un ja ir izmantots teiksim, saīsinājums, tad, diemžēl, mēs nezinām, kāds īsti ir locījums. Un nav īsti skaidrs, vai valsts amatpersona iesniedz valsts ieņēmuma dienestā pārskatu vai dienesta pārskatu. Lūk, tātad atkal kāds vaicājums teksts nav īsti skaidrs. Un arī pēdējais teikums ir, šis bija, teikums bija izlikts kā virsraksts kādā portālā, tad, kad valdība bija pieņēmusi lēmumu, ka ir jānodrošina, ka ir jārada tāda iespēja pasniegt nesavu sūtījumu, viņam nav aizslēgta vārti vai kodu atslēga vai vēl kāds, lai pasniegs var savu sūtījumu pieiet un iemest pastkastītē. Bet portāla rakstītāji bija uzlikuši šādu virsrakstu, un kas notiek, protams, pasniegi zvana uz valdības mājiņu, saka, paga, mēs nevaram nodrošināt piekļuvu pastkastītē, tas nav mūsu pienākums. Mēs redzam, ka vienkārši neveiksmīgi formulējums izvēlēts un jānodrošina, lai pasniegs varētu piekļūt pastkastītē. Nu, šī varbūt tāda vienkārša piemēra, man negribējās tāds sarežģītus likt teikumus no tiesību aktiem, bet juridiskā valoda ir tāda niansēta, kas prasa pieslīpēšanas darbu. Es ievēlu pauzi, paņēju pauzi, lai jūs varat izlasīt šos teikumus. Nu, mēs kādreiz redzam, jā, ir arī pareizrakstības kļūdas, bet kā mēs runājām, tiesību aktos nedrīkst būt pareizrakstības kļūdu vispār. Jo kāds pasmaida, un ja mēs smaidām par tiesību aktiem, tad mēs arī neusticamies visam tiesību aktām kopumā, neusticamies valdībai, kas pieņēma šādas tiesību aktus, jo liekas jau nevīžo pārrakstīt, pārlasīt tādas elementāras lietas novērst kā pareizrakstības kļūdas. Nē, tātad šādas kļūdas nepieļaujām. Varbūt tāds jaunāks piemērs burtiski pēdējā mēneša laikā radītiem tekstiem bija normas rakstītājs uzrakstījis, ka maskas nav jānēsā bērniem līdz 10 gadu vecumā. Juridiskos tekstos mēs zinām, ka līdz vienmēr nozīmē ieskaitot. Un ja mēs kaut ko sakām, ka pārskats jāiesniedz līdz 10. datumam, nekad nerakst šo tekstu ieskaitot, ir pilnīgi skaidrs, ka tad ir 10. datumā var iesniegt pārskatu. Bet šādā teikumā īsti nesaprast, kā ir domājis gan rakstītājs, gan arī kāpēc tam normas piemērotājiem jārīkojas. Vai tad 10 gadu, ja ir 10 gadu bērnam, vai viņam nepieciešama maska, vai nav nepieciešama maska. Un tāpēc redaktori piedāvāja, kā mums likās labāku formu, maskas nav jānāsā bērniem, kas nav sasnieguši 10 gadu vecumu. Tad nevis līdz 10 gadu vecumā, bet kas nav sasnieguši 10 gadu vecumu, ir pilnīgi skaidrs, tātad bērnam 9 gadi, viņam nevajag 10 gadi, šie maskai noteikti nepieciešami. Un šādi ir ļoti daudz piemēru, kad slīpējo tekstu, rediģējo tekstu, mēs varam nonākt pie skaidrākas teksta redakcijas, pie nepārprotamāka formulējuma. Kā tad īsti rīkoties? Kā mums darīt? Kā mēs varētu pilnīgot gan savas rakstīt prasmes, gan arī panākt to, lai mūsu teksta būtu skaidrāki un saprotamāki? Tātad pirmais ir tiešām, kāpēc mēs to rakstām? Noteikti apdomāt, kam mēs to rakstām. Ir, protams, mēs strukturējam tekstu, lai tas ir vizuāli uztverams. Mēs veidojam tekstu uzmetumu. Pārbaudām faktus, lai ir atcelts pareiziem tiesību aktiem, parasti naudas summas pareizi minētas, adrese norādīta, vēl kādi citi fakti. Un tad nāk vislielākais, visdarbietilpīgākais posms.
teksta precizēšana ir iepretiģēšana, un atkal precizēšana ir iepretiģēšana, un pretiģēšana ir iepretiģēšana, un šo jomu nevar novērtēt, šo, tieši šo posmu nevar novērtēt par zemu, jo tieši šajā posmā teksts iegūst skanīgumu, teksts iegūst pilnību, un tikai pretiģējot un slīpējot tekstu, mēs varam atrast viskaidrāko redakciju. Mēs varam paskatīties uz tekstu no malas, palūkoties, nu kā tad īsti esam uzrakstījuši, nepieciešam gan laika distance, gan telpas ievilkšana, un jāstrādā tekstu. Tikai tā mēs varam panākt labāku redakciju. Ikdienas gaitā mums ļoti palīdz ar paraugu risinājumu, jo nevienmēr mēs visu varam izdomāt no jauna, nevienmēr ir jādomā no jauna, jo kāds ir par šo padomājis un kāds ir ieteicis mums, piemēram, novērtējam Eiropas komisijas izdevumu, rakstīsim skaidri, jo, ja kāds ir to ir izdomājis, mēs paskatāmies, āreče, šī būtu labāka forma, izvēlos šo, un lai visu normatīvo tekstu rakstītāji ievērot vienotas formas stilistiskās prasības ir nepārprotām jāformulē. Un lai atvieglotu rakstītāju domu, valsts kanclerijā dzima doma par tādu plašu portālu īpašu tīmekļa vietnes izveidi, kas atvieglotu normatīvu aktu rakstītāju darbu. Portāla nosaukums ir tiesība aktu izstrādes ceļvedis, un to var atrast arī ieejot valdības mājaslapā. Un šajā portālā ļoti plaši informatīvs materiāls, tur ir, piemēram, likumprojekta sagatavis, gan noteikums sagatavis atlieti, ka atvērt un rakstīt. Tur ir juridisko dienas sanākumu protokoli, tur vienošanās par juridiskās tehnikas lietām un standarta frāzēm, varbūt arī analizēts biežāk pieļautās kļūdas tiesību akti izstrādē. Tur pašpārbaudas testi, kur aizpildot mēs varam secināt, vai es tiešām protu labu uzrakstīt labu projektu, ir jaunumu sadaļa. Šajā tiesību aktu izstrādes portālā ir normatīva aktu izstrādes rokasgrāmata, kura vairs netiek izdota papīra formā, jo tā ir atvērta. Tā ir atvērta tādējādi, ka mēs papildinām ar jaunām lietām, ar jaunām normām, nesam vienojušies. Un tāpēc šī rokasgrāmata ir elektroniski pieejama ikvienam interesentam. Ja ir panākts kāds jauna vienošanās, tad mēs ieliekam, papildinām. Un arī valodas sadaļā ir īpaša vieta atvēlēta. Te var atrast visdažādākos padomus, kas var noderēt juridiskos tekstu rakstīšanā. Nu, mēs varam, meklējam, atrodam, un varbūt arī kādām noder šāds paraugu risinājums, lai nav jādomā no jauna. Domāju, ka šāda materiāla, ka rakstīsim skaidri vadlīnijas rokasgrāmatas, ir ļoti noderīgs mūsu ikdienas darbā. Mēs priecājamies, ja kāds tāds izdod un izstrādā, jo mums no praktiķiem ļoti, ļoti nodara šādi ieteikumi un paraugu risinājumi. Un tad par kādu notikumu, kas risinājās pagājušā gada izskaņā, Eiropas komisija rīkoja konferenci, skaidrs valoda Eiropā, un šajā konferencē piedalījās gan Eiropas valstu speciālisti, gan Eiropas Savienības institūciju pārstāvji, lai dalītos pieredzē par normatīvo aktu izstrādes procesu un skaidrs valodas nepieciešamību. Un paldies Eiropas komisijas tulkošanas ģenerāla direktorāta Latviešu valodas departamenta vadītājiem Marikam Kovaļevskim un citiem kolēģiem arī Latvija varēja piedalīties šajā konferencē un gan pastāstīt par savu pieredzi, gan uzzināt jaunākos kolēģu ieteikumus un pieredzes stāstus. Klausoties citu kolēģu stāstos, jāsacina, ka skaidrs rakstības principu ievērošana šobrīd ir aktuālāka kā jebkad. Varbūt tas ir saistīts ar sabiedrības spiedienu. Varbūt tā ir iekšēja nepieciešamība rakstīt aviens skaidrāk, rakstīt īsākus, kodolīgākus, koncentrētākus tekstus. Un arvien vairāk tiek novērtēta rediģēta teksta nozīme. Varbūt par dažām atziņām, kuras klausoties, teiksim, iekrita prātā. Piemēram, interesanta doma akcentēja Itālijas kolēģi. Ka tiesību aktiem jābūt gan juridiski, gan komitīvi efektīviem. Sasniņā valsts pārvaldē jābūt skaidrai, vienkāršai, kodolīgai. Un tas ir rakstīts ar Itālijas pamatlikumā, ka normām jābūt skaidrām un iedzīvotājiem jāsaprot, kas ir rakstīts. Aizdomāties likt tāds ieciens, kā antilingo valoda pret tautu. Tas nozīmē, ka tiesību aktu lasītājiem dažkārt liekas, ka mēs rakstītāji, nu, tie sasumie birokrāti, speciāli īpaši izmantojam tādas valodas līdzekļus,
ka likuma noteikumi vairs nav saprotami cilvēkam bez juridiskās izglītības. Teksti ir sarežģīti un rakstīti, izmantojot kādu slepenu kodu, ka nepieciešams kāds zīmju tūks, lai izstāstītu, kas tad īsti uzrakstīts tiesību aktā. Nu, noteikti mēs tā nav mūsu doma, mēs tā negribam rakstīt, ir sarežģīti. Tas nav mūsu mērķis. Un tāpēc mums jāpanāk, lai tiešām mūsu teksti būtu saprotamāk. Tas ir mūsu tiešām uzdevums. Dažās valstīs, piemēram, Beļģijā un Polijā, ir izstrādāts īpašs digitālais rīks, kas palīdz noteikt tiesību aktu skaidrību, piemēram, identificē neskaidru izteiksmi, norāda uz pasīvās kārtas nelietderīgu lietojumu, pārāk gariem teikumiem, sarežģītu sintaksi un piedāvā arī risinājumus tekstu uzlabošanai. Aktīvs tiek strādāt pie programmas, kas palīdzētu juridisko tekstu izstrādātājiem rakstīt skaidrāk un vienkāršāk. Piemēram, Norvēģijas pārstāve uzsvēra skaidrās valodas lietošanas nozīmi, akcentējot šādus aspektus, piecus ieguvumus, ja tā var teikt. Jo skaidra valoda tiesību aktos veicina demokrātiju, taisnīgumu, sabiedrības uzticēšanos, skaidru komunikāciju un galvā ietaupa laiku un naudu, jo nav nepieciešama papildu skaidrojumi un tiek novērsta iespēja interpretēt šos tiesību aktus dažādi. Neskaidra valoda pēc būtības ir izslēdzoša, un tā piešķīra vāru vienai grupai pār otru. Tāpēc nepieciešams organizēt īpašas seminārs apmācības gan ierēģiem, gan jebkurām cilvēkam, kurš raksta tapina tiesību aktu. Arī Lietuvas kolēģi uzsvēra, kā realitāte tāda, ka tekstu radītāji tostarp arī žurnālistu skaidrs rakstīšanas prasmes ir neatbilstošas, un tāpēc vajadzīgi profesionāli redaktori. Un tas sanāk tā, ka dažkārt ir ātrāk sagatavot tādu garu un nestruktūrētu ziņojumu, nekā padarīt to īsu, skaidru un koncentrētu. Konferences pamata atziņai, domājot par valodas attīstību, ir jāmeklē jaunas atbildes. Teksta autoriem, redaktoriem un tulkotājiem jābūt pietiekami elastīgiem, lai atrastu vislabāko tekstu redakciju. Ir jāsatarpojas vislabākā, precīzākā termina meklējumos. Un konferencē īpaši tika akcentēta rediģēta teksta nozīme. Jo skaidrāk, saprotamāk, strukturētāks teksts, jo ātrāk var sasniegt labu rezultātu un piemērojot tiesību aktu normas. Un konferencē gūtā pieredze par skaidras valodas lietošanu un tiesību aktos būs noderīga arī tādā ikdienas darbā, pilnīgojot normatīvu aktu kvalitātu un novēršot nevajadzīgo slogu, ko rada teksta neskaidrība. Konferences noslēgumā uzstājās arī šobrīd jau Eiropas komisijas ģenerālsekretāre Ilze Johansone, un viņa savā runā pateicās arī Eiropas Savienības institūciju redaktoriem par izcilo darbu 10 gadu laikposmā. Un viņa uzsvēra, ka ir sasniegts 10 gadu atskaites punkts, bet tagad ir pienācis laiks iet tālāk, un nākamo 10 gadu laikā skaidri rakstību pacelt nākamajā līmenī. Un es domāju, ka arī mums Latvijā šie vārdi ir ļoti svarīgi, jo mūsu tekstiem ir jākļūst skaidrākiem. Tā ir gan sabiedrības prasība, gan arī mēs vēlamies, lai mūsu normatīva aktu sasniedz mērķi, un lai teksts ir pilnīgs un skanīgs. Lai mums visiem veicas. Paldies! Paldies, Vaivars kundze. Jāsaka tā, ka šeit ir skarts ļoti svarīgs jautājums, jo no vienas puses mēs labi zinām, ka neviens jau nevēlās tīši veidot samuģināts teksts, bet ir skaidrs, ka ir nepieciešama šī loma dalīšana, proti pats cilvēks pa lielākā daļa nespēja rediģēt savu tekstu, jo viņš ir iemīlējies viņā, un no otras puses viņš arī pārāk labi zina, ko viņš grib pateikt, un viņš nespēja paskatīties ar atsevišķinātām acīm, kā to lasīs cilvēks, kurš par šo tēmu neko nezina, vai arī nav viņā nekad iedziļinājies. Un tāpēc es gribētu aicināt, un manuprāt, tas ir izmantosim šos palīgu līdzekļus, un, kas būtu ļoti būtiski, uzticēsimies tiem, kas strādā kopā ar mums, un klausīsim viņu padomus, ja viņi saka, ka vienā vai otrā vietā teksts ir nesaprotams, pārprotams vai lieki sarežģīts. Vēlreiz paldies, Vaivars kundze. Un tagad jāsaka tā, ka ņemot vērā mūsu šī brīža formātu, es esmu pieteicis pirmās abas runātājas, kuras atradās man blakus,
lūdzu, ņemat vērā drošā distancē, kā tas tika noteikts. Bet tagad, izmantojot modernās saziņas tehnoloģijas, man ir prieks un gods dot vārdu runātājai Briselē, Lienai Priedei, kas pārstāv Eiropas padomes ģenerālsekretariāta tulkošanas dienas Latviešu valodas nodaļas kvalitātes kontroli. Un viņa runās par jautājumu, kas arī ir ļoti būtisks un saistās cieši ar abiem iepriekšējiem, proti iekļaujošu komunikāciju, pieejamības atslēga. Lūdzu, Liene, es ceru, ka jūs esat gatavībā. Labrīt! Es ceru, ka jūs mani dzirdat. Labrīt, Baltiņkungs, paldies par pieteikumu. Labrīt, kolēģi un konferences dalībnieki. Kā jau Baltiņkungs minēja, es atrodos Briselē, un šeit rīts ir mazliet agrāks nekā Latvijā, līdz ar to es droši vēl saku labrīt. Es atzīšos, ka ir mazliet dīvaini un arī mazliet apgrūtinoši šādā formātā piedalīties konferencē un, protams, arī šādos apstākļos. Un neredzot jūs, neredzot auditoriju, bet tomēr man ir prieks par to, ka Ārlietu ministrija un komisija ka Ārlietu ministrijai un komisijai ir izdevies šo ikgadējo tradīciju turpināt par spīti apstākļiem. Es ar interesi klausījos iepriekšējās runātājas Liepas kundze un Vaivars kundze, un, protams, tāpēc nevelti mēs esam saliktas vienā sesijā, jo ir lietas, ir vairāk aspekti, kas pārklājas mūsu runās. Pirmkārt, par Liepas kundzes minēto vārdu spēku, par to, ka skaidrība nenozīmē obligātu vienkāršību, par iekļaušanu, kas ir mans galvenais temats. Un tagad tātad pievērsīsimies mazliet citam rakursam šajā iekļaušanas tematā. Pagājušā gada konferencē, kas notika vēl parastajos apstākļos, tika izteikta interese par padomes tulkošanas dienesta sagatavoto komunikāciju, iekļaujošās komunikācijas materiālu. Un tāpēc es šodien pastāstīšu par to vairāk. Tātad tā ir brošūra. Pirmo versiju sagatavoja angļu valodā un to sagatavoja padomes ģenerālsekretariāta vienlīdzīgi iespēju birojas. Tā izskatās šādi. Un 2018. Gadā tulkošanas dienas to adaptēja 23 oficiālajās valodās. Un es gribu uzsvērt vārdu adaptēja, jo mūsu uzdevums nebija to tulkot, bet tieši adaptēt pielāgot tām, kādas ir mūsu valodas vajadzības, iespējas un arī problēmas. Un tādējādi ir daļas, kas visās valodās ir diezgan vienādas, bet valodai specifiskie elementi tomēr ļoti atšķiras. Tātad šeit ir arī saite uz latviešu valodas versiju. Un jums varētu būt interesanti, kā notika šis adaptācijas darbs, šī materiāla sagatavošanas darbs. No katras valodas nodaļas ar šo materiālu strādāja vairāki cilvēki, vairāki tulkotāji un vajadzības gadījumā konsultējās arī vēl ar citiem kolēģiem. Protams, mēs arī meklējām visus iespējamos materiālus, rakstus, kas par to ir latviešu valodā par šo jautājumu. Un arī apspriedāmies ar citu valodu kolēģiem, gan savās attiecīgajās valodu saimēs, gan arī ārpus tām. Šajās apspriedēs apstiprinājās tas, ka katrai valodai ir savi ierobežojumi, sava tā situācija un savi risinājumi arī. Mums nebūs vienādi risinājumi un tiez vai tie arī ir vajadzīgi. Mūsu biežākajā kontaktvalodā, kas ir angļu valoda, ir tādas lietas, tādas frāzes, termini, kas mums latviski ir problēma iekļaujoši. Ja mēs vēlamies iekļaujošu saziņu, tad mums kaut kas ir jāmaina. Bet tāpat laikā
ir tādas problēmas angļu valodā vai franču valodā vai citās valodās, kas mums latviski vienkārši dabiski nepastāv. Un šīs te atšķirības attiecas arī uz tendencēm, kādas ir katrā attiecīgajā valodas tāpā. Un viens tāds piemērs pavisam vienkārši ir angļu valodā arvien vairāk sievietes ir izvēles, vēlas, lai viņu sauktu par actor, nevis par actress, kā to parasti sauc. Un tas šķietam it kā iet pretējā virzienā. Bet tam, kā mēs vēlamies profesiju nosaukumus, teiksim, direktors un direktore, sekretāre vai sekretārs, māsa, ārstniecības māsa un tam līdzīgi. Bet tā ir tendence vienkārši, kas pastāv un, un ar ko ir jārēķinās. Kāds ir šīs brošūras mērķis? Pamatā to izstrādāja iekšējai lietošanai, iekšējai saziņai, bet, protams, šos te iekļaujošās komunikācijas principus mēs cenšamies ievērot arī publiski pieejamos materiālos. Tas nozīmē, piemēram, padomas vietnē, sociālajos medijos, arī darbu sludinājumos. Bet šis te materiāls neatiecas uz tiesību aktiem, līdz ar to, par to es arī nerunāšu. Un vēl es gribētu arī piebilst, ka līdz ar šīs brošūras izdošanu nav sasniegts kaut kāds galamērķis. Tas ir viens etaps, un laika gaitā noteikti būs vēl citi. Un, piemēram, šis te vienlīdzīga iespēja birojas, ko es iepriekš pieminēju, apsver mainīt savu fokusu, misiju un līdz ar to arī nosaukumu, un iespējams to nākotnē sauks Diversity and Inclusion Office, nevis Equal Opportunities Office. Un tātad fokus tad tiktu mainīts no vienlīdzīga iespēja aizstāvības uz jau nākamo soli, kas būtu aktīvi iekļaujošs vides veidošana. Un mazliet vēlāk es runāšu par to, kāpēc būtu jāveido iekļaujošāka vide. Kas tad ir iekļaujoša valoda? Es citēšu no šīs brošūras, jo precīzāk nepateikšu. Tātad iekļaujoša valoda. Iekļaujoša neaizspriedumainas valodas lietojums ir tāds, kurā izvairās no stereotipiem, un norādēm uz nebūtiskām detaļām. Tajā tiek atzītas pozitīvās kvalitātes, kas piemīt visu dzimumu un seksuālo orientāciju cilvēkiem, personām ir invaliditāte, visdažādākā vecuma un izcelsmes cilvēkiem, kam ir jebkāda reliģiskie uzskati vai pārliecība, vai arī to nav vispār. Šeit ir sniegts pamatnostādnes attiecībā uz to, kā runāt par dažādām grupām nediskriminējošā veidā. Tātad šeit nav, šajā brošūrā nav runa par dzimumu neitrālu valodu, par ko reizēm ir asas iedokļu sadursmes, bet vienkārši par pilnīgi citādu leņķi, kā uz šo jautājumu skatīties. Un runa nav pat par nediskriminējošu valodu, jo, kā es minēju sakarā ar vienlīdzīgu iespēju biroja nosaukumu potenciālo mājiņu, tad šis ir iekļaujoša valoda ir vismaz viens solis tālāk. Tāds valodas lietojums, kas nebalstās uz stereotipiem un attiecīgi tos arī neatražo. Un te es gribētu vienkāršu piemēru minēt, teiksim, talentīgs fagotists piesakās darbam simfoniskajā orķestrī. Un tad nav nozīmes, vai šim cilvēkam ir piemēram, viena kāja īsāka par otru. Svarīgs ir viņa talants un viņa darbs. Un šis tā kājas faktors varbūt ir svarīgs viņa drēbniekām vai osteopātam attiecīgās situācijās, bet nekā citādi, un tas šo cilvēku neraksturo. Mēs varam izvēlēties, uz ko mēs koncentrējamies savā attieksmē un savā komunikācijā, uz būtisko vai uz nebūtisko. Un savus uzskatus mēs izsakām ar vārdiem, un savukārt vārdi, gan mūsu pašu, gan citu izteiktie, pēc tam veido arī mūsu uzskatus.
un arī par to, ko teikt ir pieļaujami un ko ne. Un tādējādi reizēm arī ārēji faktori, ārēji ietekme, televīzija, politiķi, mums šo te ārējo faktoru ietekmē mums pašiem reizēm mainās tas filtrs par to, kas ir pieņemama, kas ir iekļaujoša un kas nav. Protams, mēs varam uzdot provokatīvu jautājumu. Un tad, kāds man ir labums no iekļaujošas valodas? Pirmkārt, es domāju, dar atcerēties to, ka tie nav tie citi, kas riskē tikt neiekļauti vai pat izslēgti. Tie esam mēs visi. Katrs no mums, katrs ar savām pārliecībām, izcelsmī, dzimumu, vecumu, redzamām, neredzamām slimībām. Un, ja labi grib, tad jebkur var izslēgt. Lai gan es liecos domāt, ka drīzāk tāda izslēgšana nenotiek ar nodomu, bet tieši pretēji nepadomājot, neizdomājot līdz galam. Jo, protams, ka mēs skatāmies no savas perspektīvas. Un citas perspektīvas mēs varam nepamanīt. Bet, ja mēs nevaram atrast nekādu citādu labumu, politisku vai morālu labumu, tad ir praktiskais un ekonomiskais labums. Jo pētījumi liecina, ka nehomogēnas cilvēku grupas, tātad grupas, kurās ir dažādi cilvēki, dažādi vecumi, dažādas pieredzes, dažādas domāšanas, šādas grupas pieņem vērtīgākus, vispusīgākus un pārdomātākus lēmumus. Neobligāti ātrākus, jo vienādi domājoši cilvēki lēmumu pieņems ātrāk, bet tas būs iespējams vienpusīgs. Un līdz ar to mēs un mūsu darba vide vai paplašinot arī vispār dzīves vide iegūst no dažādības un no dažādu cilvēku līdzvērtīgas iesaistes. To liecina pētījumi. Par kādām kategorijām mēs brošūrā runājam? Par dzimumu un dzimti, par seksualitāti, par slimību un invaliditāti, etnisko izcelsmi un tautību, reliģisko pārliecību un vecumu. Un ja runa ir par drukātiem vai audiovizuāliem materiāliem, tad nepietiek ar to, ka mēs izmantojam iekļaujošu valodu, ja tāpēc laikā mēs izmantojam neiekļaujošus vai stereotipiskus vizuālos materiālus. Arī par to ir jādomā. Un mēs visi zinām to veselīgās pārtikas standarta attēlu, kur sievietes mēs kopā ar saviem lapu salātiem. Un nerunājot par to, ka tas varbūt vispār ir absurds, bet ir arī skaidrs, protams, ka tas nevar būt vīrietis, jo vīrietis smiesies kopā ar savu steiku vai nesmiesies. Un arī šī sieviete, protams, ir konkrēta tipa sieviete. Un tagad, kad šis stereotipiskais standarta materiāls, kas drīzāk ir tāda paviršī piekarināta birka, ir kļuvis par, nu jau kādus gadus ir kļuvis par savu veidu interneta tādu sensācija un parodija avotu, par to ļoti daudz parodijas, par to ir pat uzvesta luga. Tagad mēs saprotam šā stereotipa absurdumu un tādu seklumu, teiksim, bet krietni laiku šo te šādu tipu attēlus ļoti plaši izmantoja un noteikti izmanto vēl ar vienu. Un domājot par šo, es iedomājos, kurš bija tas pirmais cilvēks, kas nevis pavirši pāršķīra, teiksim, žurnālā avīzes lapu, bet ieskatījās tajā attēlā, pamanīja un skaļi pateica, klau, tas taču ir muļķīgi. Te man jāpaskaidro viens cits, mazliet cits rakurs, kas ir informācijas piekļūstamība, ko mēs ar to saprotam. Tas nozīmē, ka, piemēram, padomas interneta vietnē teksta un fonta tonis ir piemeklēts rūpīgi, tā, lai tas būtu izlasāms arī cilvēkiem ar kādiem redzes traucējumiem.
Teksts ir viegli palielināms un formāti ir izvēlēti tādi, kas netraucē burtu izmērus palielināt. Tāpat arī fotogrāfijām tiek pievienoti tādi slēpti apraksti, kas reizēm tulkotājus, jo mēs ar to strādājam, kas reizēm mulsina, kāpēc ir pie fotogrāfijas pievienots apraksts cilvēki sēd pie galda. Tāpēc, ka ar redzes traucējumiem tātad šo fotogrāfiju aplūkot nevar, bet var nolasīt no teksta uz runu, var nolasīt šo te aprakstu, un līdz ar to arī attēls ir skaidrs, kāds ir vizuālais materiāls. Pirms dažiem gadiem šī mūsu padomas vietne un arī terminu datubāze, ko es pieminēšu mazliet vēlāk, tika pamatīgi pārveidota, ņemot vērā tieši šos te piekļūstamības apsvērumus. Tas, kā jau es minēju, tas it kā ir kaut kas cits, jo tas skar tehnisko pusi. Bet es tomēr to vēlējos pieminēt, jo tas šī te iekļaujošā komunikācija ir tāda kompleksa lieta, tātad gan teksts, gan mūsu attieksme, gan vizuālais materiāls, gan arī tīri tehniskās iespējas piekļūt šai informācijai. Un ja mēs kā iestāde vēlamies, lai informācija būtu pieejama maksimāli plašam interesantu lokam, tad mums pašiem arī par to ir jāparūpējas. Tad es gribētu pieminēt, mazliet pieskarties dažām divām citām kategorijām, par ko brošūrā vai nav runāts vispār, vai arī runāts citā rakursā. Tātad ir etnonīmi un toponīmi. Etnonīmiem, jeb tautībām, izcelsmei, mēs esam brošūrā mazliet pievērsušies stereotipu kontekstā. Toponīmiem mēs neesam pievērsušies vispār. Tas it kā neietilpst iekļaujošās komunikācijas tematā, vai ne? Bet ir iemesls, kāpēc es šeit par to vēlējos runāt. Es sākšu ar toponīmiem. Pirmkārt, ja mēs runājam par tiesību aktiem, par kuriem mēs brošūrā nerunājam, bet ja mēs runātu par mūsu tulkošanas dienas, tad 90% no mūsu ikdienas darba, tad mums būtu jārunā par tiesību aktiem. Tātad runājot par tiesību aktiem, valstu nosaukumiem, protams, tajos ir juridisks svars, ne tikai valstu nosaukumiem, bet pirmkārt jau valstu nosaukumiem. Tiesību aktos nereti parādās valstu teritoriju nosaukumi, arī ūdens tilpi nosaukumi. Etnonīmi savukārt parādās daudz retāk, un, ja tie ir sensitīvi, kā es šeit prezentācijā to esmu nosaukusi, tad tie ir sensitīvi politiskā kontekstā. Piemēram, ja Eiropadome vai Eiropadomes priekšsēdētājs vai kādu vadītāju nāk lejā ar paziņojumiem vai secinājumiem par, piemēram, kaut kādu konflikta situāciju, kam bieži vien ir etnisks raksturs. Jūs droši vien domājat tagad, kāpēc es vispār par to runāju. Iemesls ir tas, ka attiecībā uz etnonīmiem un toponīmiem mēs, tas ir gan tulkošanas dienests, gan juridiskais dienests, gan arī valsts valodu centrs, ar ko mēs sadarbojamies šajos jautājumos, esam ļoti uzmanīgi un akurāti. Un gadās, ka, piemēram, kāda valsts iesniedz notu ar likumīgu lūgumu to turpmāk saukt citā nosaukumā. Un mēs šo lūgumu arī respektējam un ievērojam. Tāpat mēs sekojam, vai vismaz cenšamies sekot līdzi izmaiņām nosaukumos, par kuriem mums nav īpaši, par ko mums nav iesniegt īpaši paziņojumi. Un tas ir viens iemesls, kāpēc par to runāju. Tā ir valstu, tautu, izteikto vēlmju respektēšana. Valstis tātad izsaka šo vēlmi, kā to turpmāk saukt, un mēs to arī tad respektējam.
Otrs iemesls ir tas, ka šādas izmaiņas, kas bieži vien ir saistītas ar kaut kādu jūga nokratīšanu, atbrīvošanos no koloniālā mantojuma, politiskās sistēmas maiņu, mēs uztveram mierīgi, saprotot, ka pasaule nestāv uz vietas, bet mainās, un līdz ar to mainās arī vārdi, ko mēs izmantojam pasaules aprakstīšanai. Šie te etnonīmi un toponīmi, izmantojot izdarību, es pateikšu, tie tātad nav iekļauti brošūrā, bet ir pieejami starpiestāžu terminu datu bāzēm. Tātad par politiskās sistēmas maiņām vai koloniālā jūga nokritīšanu un tam līdzīgi, šīm te izmaiņām nav jānotiek ļoti ātri vai ļoti lēni, tas vienkārši notiek tādā tempā, kā šīs lietas notiek. Un, piemēram, mūsdienu kontekstā mēs jau sen vairs nerunājam par Bombeju. Protams, mēs to varam lietot kā vēsturisko nosaukumu, bet ne mūsdienās. Bet tepat laikā arī te pašā Indijā nosaukuma maiņa nav beigusies. Un tas var notikt vēl ilgi pēc politiskās varas maiņas, un diez vai tur kādam varētu būt kaut kas iebilstams. Un tad es arī gribētu vilkt šīs paralēles ar pārmaiņām gan nediskriminējošā valodā, gan iekļaujošā valodā. Tas, ka kaut kas, kaut kā ir saukts gadu desmitiem vai simtiem, pats par sevi nebūtu pamats tāpat arī turpināt, ja pastāv iemesls to mainīt. Reizēm, kā jūs iepriekš teicu, mans minējums, mēs neiekļaujošu valodu lietojam vienkārši tāpēc, ka mēs nezinām, ka mēs neiedomājamies kaut ko, un no mūsu perspektīvas viss šķiet labi, pareizi, skaidri, un tieši tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc šāda brošūra tika izveidota, lai mēs katrs pats un visi kopā varētu vairāk padomāt arī par saviem neapzinātajiem aizspriedumiem. Liels paldies jums par uzmanību. Šeit es ieliku arī saiti uz šīm un citām padomas publikācijām interesantiem. Paldies. Paldies, Priedze kundze. Es domāju, ka ir ļoti svarīgi saprast divus būtiskus momentus. Viens, kā valoda mainās, pasaule mainās, bet no otras puses ir jāņem vērā katru šīs valodas īpatnības tradīcijas, un ja mēs izlēmjam par kaut ko mainīt un grozīt, tad mēs to darām. Nevis tāpēc, ka kāds cits to ir darījis, bet tāpēc, ka mums ir svarīgi apsērumi arī mūsu valodā. Un tas, ka šie jautājumi vienmēr būs diskutabli, tas ir labi. Jo tad, kad mēs par viņiem nevis pēkšņi nospriežam kāds cits, bet ja mēs spējam pieņemt un akceptēt šādas maiņas, tad arī tas notiek. Ties nevienmēr tas ir tik vienkārši, kā varbūt liktos kaut vai ar šiem pašiem toponīmiem. Bet tas ir varbūt plašāks jautājums, par ko droši vien darētu runāt arī vēl daudz reizes, ņemot vērā, ka tradīcijas, kā vienu vai otru vietu nosaukt, dažādās valodās, to starp dažādās avotu valodās, ir stipri atšķirīgs. Bet vēlreiz paldies Priedze kundzei. Un tagad man ir prieks un gods dot vārdu Andrim Kužniekam, Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāja pienākumu izpildītājiem, ar, jāsaka tā, vienīgo, es teikšu, poētisko ziņojumu nosaukumu. Tālāk staurētājs mūsdienās, cīņa ar dezinformāciju un viltus ziņām Eiropā. Un jāsaka tā, ka ir jāceļ šī trauksme, gan tad, kad nāk reāls ienaidnieks, gan tad, kad šie cilvēki, tīši vai netīši, pietuvojās ar melīgu vai apzināti sagrozītu informāciju. Lūdzu. Jā, labdien visiem.
tuvu un tālu, Briselē, Luksemburgā, Rīgā un citur. Man liels prieks jūs uzrunāt šajā konferencē. Tā jau nav pirmā reize, kad arī es uzrunāju jūs šajā konferencē. Iepriekšējos gadus gan es vairāk esmu bijis viens no atklājējiem konferences, bet es domāju, ka Zanda Kalniņa Lukaševičs ļoti labi iezīmē tās prioritātes, kas ir Latvijai attiecībā uz Latvijas dalību Eiropas Savienībā un kopumā, kas tad ir plānots, teiksim, tuvākajos mēnešos. Jā, tik tiešām mūsu prezentācijas virsraksts ir poētisks, un mēs arī atzīmējam gan Lačplēša dienu, pāris dienas atpakaļ, gan arī pavisam drīz būs valsts svētki, tāpēc šī ir varoņa nedēļa, un tāpēc varbūt neliels, kā saka, arī veltījums mūsu varoņiem, taiskaitā tēlu staurētājiem. Mana prezentācija varbūt drusku būs citāda nekā iepriekšējiem runātājiem. Es mazāk runāšu varbūt par teorētiskajiem aspektiem valodā, bet skaidrs, ka valoda ir ierocis. Un mūsdienās valoda kopā ar bildi ir ļoti spēcīgs un ietekmīgs ierocis, ko var izmantot gan labie spēki, ja tā to varētu teikt, gan arī sliktie spēki. Un skaidrs, ka nav jau noslēpums, ka daudz gadus mēs runājam par dezinformāciju un arī par viltu ziņām. Un dezinformācija varbūt Latvijai cilvēkiem, kas nāk no Latvijas, kas ir strādājuši, dzīvojuši, nav nekas svešs, jo ar to mēs esam saskārušies īpaši skatoties uz mūsu austrumu kaimiņu nevienu gadu vienu un nevienu gadu desmit, un arī dzīvojot tie, kas vēl atceras, arī iepriekšējā iekārtā, skaidrs, ka ikdienā mēs ar to saskārāmies. Bet mūsdienās es domāju, ka dezinformācija ir kļūst stipri rafinētāka un skar visdažādākās dzīves jomas, ne tikai mūsu attiecības, piemēram, ar Krieviju. Un tāpēc arī manā prezentācijā būs pāris, varbūt, iezīmes, ar ko mēs saskaramies šodien attiecībā uz dezinformāciju. Un skaidrs, ka dezinformācija tiek izplatīta un publiskota, lai gūtu ne tikai kādu politisku labumu, bet bieži vien arī ekonomisku labumu. Un tā tiek izplatīta, lai tīši maldinātu sabiedrību. Un tā, protams, ka var radīt būtisku kaitējumu sabiedrībai. Jāatzīst, ka jēdzienā dezinformācija, ko ir piedāvājusi Eiropas komisijas augsta līmeņa, ekspertu grupa pāris gadus atpakaļ, kurā arī bija pārstāv no Latvijas. Androškalna ir minēts tas, ka dezinformācijā nav ietverta reklāma vai kļūdaina ziņas vai parodija vai arī kāda noteikta viedokļa atbalstītāja ziņas, nu, kas varētu būt patiesa elements šajā, nu, teiksim, nodalīšanās ar to, kas ir dezinformācija un kas nav dezinformācija. Bet varbūt vēl svarīgi uzsvērt par dezinformāciju un viltus ziņām. Mēs te gatavojām prezentāciju un par vārdu viltus ziņas, ja kā angliski saka fake news, mana asociācija ir uzreiz Donalds Trumps. Es nezinu, kāpēc, bet cik bieži pēdējo 4 gadu laikā ir redzēti viņa tvīti ar virsrakstu fake news, kur viņš jebkuru kritiku par sevi nodēvē kā viltus ziņas, kas, protams, nav taisnība. Un tāpēc arī, skatoties uz šo fenomenu, kas nāca no Trumpa kunga puses, tomēr ir labāk izmantot dezinformāciju, jo tas ir plašāks jēdziens, un viltus ziņas ir tomēr stipri šaurāks jēdziens. Un to arī izmanto gan Eiropas komisija, gan dalību valsts, gan arī citas institūcijas. Ar ko mēs saskaramies šodien? Jā, mēs cīnāmies ar pandēmiju, un sabiedrībā ir ļoti neviennozīmīgs viedoklis par pandēmiju. Un to mēs redzam ikdienā. Mēs ikdienā saskaramies ar dažādiem uzbrukumiem par to, ko dara Eiropas Savienība, ko dara Eiropas komisija, lai cīnītos ar to, kādas ir Eiropas komisijas
aktivitātes un priekšlikumi. Nu, daži no piemēriem, ar ko esam saskārušies runājot par dezinformāciju un šodienas situāciju. Nu, piemēram, ka Bills Gates plāno piespiedu kārtā visus eiropiešus vakcinēt. Vai arī visiem labi ir redzams, ka ir tādi, kas uzskata, ka nekāda koronavīrusa nav, tas ir izdomāts, un tas ir izdevīgi lielajiem multinacionālajiem uzņēmumiem, lielajām farmācijas kompānijām un tā tālāk. Un, ja, piemēram, arī tāds fakts bijis, ka, ja iedzīvotāji nepiekritīs vakcinācijai, tad tiks piemērots naudas daudz tūkstošu eiro apmērā. Tā kā ļoti bieži saskaramies ar šiem, es tos sauktu par COVID-noliedzējiem, vai arī, piemēram, ka vakcinācija ir domāta, lai pārvērtu cilvēku DNS. Un vēl, kā mēs redzam, bieži vien tiek iepīts arī informācijas tehnoloģijas, jo ir arī 5G noliedzē, un tas tad tiek ļoti eleganti salikts kopā. Un, kā piemēram, viena no ziņām, kas ir tikusi izplatīta, ir, ka kopā ar vakcīnu tiks ievadīta arī 5G nanočipi, un tad cilvēki tiks pilnībā izsekoti. Vai arī tiks nogalināti, šeit ir uzbrukums un varbūt tāds aicinājums iesaistīties klimata aizstāvjiem, dabas aizstāvjiem, ka tiek apgalvots, ka tiks nogalināti vairāk 100 tūkstoši haizivu, lai izstrādātu vakcīnas paraugu. Nu, tie ir tikai daži piemēri no tās milzu dezinformācijas, kā to arī tagad sauc infodēmijas, kas tiek izplatīta par šo koronavīrusu un par to, kā ar to var cīnīties. Un, protams, ka vakcinācija ir bezspēcīga, ir jāiepirtī, un tad visi būs veseli un izārstēsies, vai arī nesaslims ar šo koronavīrusu, arī tādi ir dzirdēti. Jā. Un skaidrs, ka arī uzbrukumi valstu valdībām, ka tās neko nekontrolē, un ka tiek viltoti dokumenti, arī ar to esam saskārušies ne šeit Latvijā, gan arī kolēģi citās Eiropas Savienības valstīs. Gribēju arī jums parādīt dažus pēdējo dienu piemērus. Labi zināmais Sputnik portāls, tātad Krievijas dezinformācijas rupors, kurš, kā redzams, strādā arī latviešu valodā, tad mēs redzam pēdējās ziņas, kāds tad ir par dezinformāciju, ka Latvija ir gatava vakcinēt cilvēkus un ar skandalozu un nepārbaudītu preparātu. Jā, un ka pēc viena brīvprātīgā nāves tas tomēr tiks darīts un uzspiests. Ja? Atkal ļoti konkrēts piemērs par to, nu, kādā veidā tiek izplatīta informācija, nepatiesa informācija, dezinformācija. Vai arī uzbrukumi ministrei, kura ir paziņojusi, ka Latvija nepārbaudīs Krievijas izstrādāto vakcīnu. Sputnik V, starp citu, šī vakcīna ir nosaukta. Atkal konkrēts piemērs. Un tā es varētu turpināt par to, kādā veidā tiek mēģināts skalot smadzenes un padarīt nepatiesu informāciju, dezinformāciju par vieglu pieejamu un varbūt ar mērķi, lai cilvēki, kuri varbūt netik kritiski vienmēr šo izvērtē, nu sāka ticēt tam. Kā tad ar to cīnīties? Un kā tad ir tas pasākumu un rīku kopums, ko dara Eiropas Savienība, ko dara dalību valsts, varbūt arī ko dara, es teiktu, rietumu pasauli, demokrātiskā pasauli ar dezinformāciju. Skaidrs, ka ļoti, ļoti liela nozīme ir medijiem un sociālo mediju platformām. Tie ir faktu pārbaudītāji, kā viņi sauc, par to man būs arī nākamajā slaidā, un ļoti svarīgi ir sadarbība ar sociālo mediju platformām, jo gribam to vai nē, šīs sociālo mediju platformas, īpaši lielās starptautiskās, nu ne starptautiskās, bet starptautiski pieejamās, ir kļuvušas par, nu, zināmu mediju vidi, zināmu informācijas iegūšanas avotu,
Bet tajā pašā laikā viņas ir privāti uzturētas, un tā tad sadarbība ar šo platformu uzturētājiem, īpašniekiem arī ir ļoti, ļoti svarīga. Protams, ka valstu valdības neapšaubām. Tāpat zinātnieki un pētnieki, kas pēta šos jautājumus un kas arī var dot savu ar tavu gan atmaskošanā, gan arī varbūt sistematizēšanā. Nevalstiskās organizācijas un arī profesionāļi. Tāpēc arī skatoties uz šo dezinformāciju, kas ir saistīta ar koronavīrusu, ir ļoti svarīgi, ka runā profesionāļi, ir ļoti svarīgi, ka runā ārsti, un to arī mēs redzam ikdienā. Ka, nu, bieži vien varbūt kāds cilvēks var neticēt politiķim, bet nu, vajadzētu tā kā ticēt profesionālim un ārstam, kas saka, ka nu, ir slikti, ir jāizvairās no kontaktiem, ir jāvalkā maskas un tā tālāk. Bet arī citās nozarēs ir svarīgi šo profesionāļu iesaiste. Gandrīz 2 gadus atpakaļ, 2018. gada decembrī, Eiropas komisija prezentēja šo rīcības plānu cīņai ar dezinformāciju, un viens no rīkiem, kas ir izveidots, ir Eiropas digitālo mediju observatorija. Tas ir veidojums organizācija, kas atrodas Florencē, Eiropas Savienības institūts Florencē, kurš ir saņēmis šo nu, jumta līgumu, lai uzturētu šo Eiropas digitālo mediju observatoriju, un viņa uzdevumi ir identificēt, analizēt, ierobežot dezinformācijas kampaņas gan ES, gan pārrobeži, gan arī nacionālā līmenī, analizēt to ietekmi uz sabiedrību un dot priekšlikumus, varbūt kā mazināt, veicināt aktivitātes, kas saistīts ar mediju lasītprasmi, ar mediju pratību, un arī uzraudzīt tiešsaistes platformu un digitālo mediju šīs ekosistēmas, lai varētu sadarbojoties ar dalību valstīm, attiecīgi veikt atbilstošās darbības un lai varētu reaģēt. Tāpat ir izstrādāts tāda šī rīcības plāna ietvaros Eiropas Savienības prakses kodeks dezinformācijas jomā. Tas darbojas starptautiski un tajā ir apvienojušies pārstāv no šīm lielajām platformām, ko es jums pieminēju. Un tas, jāatzīst, ir tāds pašregulējošs prakses kodeks, bet arī tīmeklī var atrast atskaites no šīm lielajām platformām, kādā veidā viņas ir reaģējušas un strādājušas, ievērojot šo Eiropas Savienības prakses kodeksu. Ļoti interesanti, ka pavisam nesen šim kodeksam arī ir pievienojusies Ķīnā bāzētā platforma TikTok, kas pēdējo divu gadu laikā ir piedzīvojis milzu uzdrāvienu attiecībā uz lietotāju skaitu. Es nenosaukšu precīzi esošo, bet man šķiet, ka jau pirms kādu laiku tas tuvojās vienam miljardam lietotāju. Protams, arī lielie spēlētāji, kas ir zinām, gan Twitter, gan Facebook, gan Google. Tāpat šajā prakses, tātad, kas tad ir tajā prakses kodeksā, ir virkne elementi, kas ir iekļauti, lai šī sadarbība ar platformām varētu būt produktīva. Tas gan attiecas uz politisko reklāmu caurspīdīgumu, gan arī rīcības, lai atpazītu dažādas viltus personāžas, viltus organizācijas, kas izmanto tātad šīs platformas nepatiesas informācijas izplatīšanā. Tāpat sadarbība, lai ieviestu tehnoloģiskus risinājumus, lai būtu iespēja tātad atpazīt jau tehnoloģiski šos dažādos viltus profilus, kas bieži vien tiek radīti arī, nu, izmantojot tātad gan programmēšanas, gan informācijas tehnoloģiju priekšrocības un attīstību. Tad mums ir zinām šie boti, kas tā vai citādi var turpināt ģenerēt jau, nu, kādu cilvēku izveidotu ziņu, kas nav patiesa. Un, protams, svarīgi sadarboties tātad šiem faktu pārbaudītājiem un pētniekiem, lai varētu tātad
norādīt uz šo nepatieso informāciju, kas tiek izplatīta. Nu, kas varbūt arī būtu tādas svarīgas darbības, lai cīnītos ar šo dezinformāciju? Nu, jāatzīst, bieži vien šī dezinformācija ir arī peļņas gūšana, jo jūs droši vien paši esat saskārušies ar, nu, piemēram, Facebookā kaut kādas ziņas, kuras gribas uzklikšķināt, bet uzklikšķinot uz šīs ziņas, par īstenībā nav nekā apakšā. Tādā veidā vācot klikšķis, tātad šo klikšķi ķērāju un vilts lapu izveidotāji gūst finansiālu labumu. Tur var iet detalizētāk, kādā veidā tas tiek izmantots un izplatīts, bet es atceros vienās apmācībās mums speciālisti stāstīja, nu, kā piemēram tiek izplatīta informācija par zaktu mašīnu Rīgā un naudas balvu, kas tiktu piešķirties šo zakto mašīnu, kāds atrast vai sniegt informāciju. Tas viss izrādās ir viltus, tie ir viltus profili, un tātad izplatīt nepatiesa informācija, bet šo viltus profilu izplatītāji gūst peļņu no šiem klikšķiem. Tātad. Tas ir ļoti svarīgs elements, bet protams, tas arī ir sastopams daudz sarežģītākās situācijās, kas tik tiešām skar nepatiesu informāciju, nu, piemēram, attiecībā uz politiku, attiecībā uz kādu Eiropas Savienības iniciatīvu un tā tālāk. Tad citu varbūt arī pamanījāt pavisam nesen tīmaklī ceļoja tāds it kā šķietam tiešraidi no Kristapa Porziņa, kur varēja arī iegūt naudas balvu, un arī tas izrādījās pilnīgi viltus. Un pats Kristaps Porziņš par šo bija brīdināts, un vienā brīdī arī ziņoja, ka lai cilvēki neuzķers uz to. Otrs, tātad caurskatāmības un pārbaudīšanas iespēja palielināšana, tātad atkal ļoti svarīgi ir tātad identificēt šīs informācijas izplatīšanas ķēdes, un arī varbūt arī ļoti svarīgi ir informācijas izcelsme. Šeit ir ļoti svarīgi darbs ar tā saucamiem influenceriem, ietekmētājiem, un būtu svarīgi sakārtot viņu darbības sfēru, jo atkal bieži vien ekonomisku apsvērumu vadīt, jo vairāk viņiem ir sekotāji, jo viņiem ir izdevīgāk kaut ko reklamēt, kā mēs zinām, sākot ar, nezinu, kosmētikas produktiem un beidzot ar, nezinu, braukšanu ar taksometru. Un bieži vien, nu, arī viņi varbūt nepadomā par to, ko tad viņi īsti izplata, kādas produktus viņi izplata un kādas pakalpojumus un kāda informācija no viņiem, kā saka, iet plašākai sabiedrībai. Un šī joma nav ļoti sakārtota, un te būtu jāturpina darbs, lai sakārtot arī, zinām, teiktu, kodeksu šiem influenceriem ieviest, jo skaidrs, ka, ja es esmu influenceris, man ir, nu, teiksim, tur Latvijas gadījumā, aktīvākajiem influenceriem ir 100,000 un vairāk sekotāji, piemēram, Instagramā. Tas ir milzīgs spēks, iedomājoties, ka katru ziņu izlasa, nu, vairāk 10,000 lasītāji. Ja. Un, protams, neapšaubām tēmā, kas ir svarīga visiem mediju lasīt prasmi, kritiskā domāšana, un tās pilnveid dažādajās sabiedrības grupās, sākot no skolas un droši vien beidzot ar mūža izglītību. Jo atkal skatoties uz šo pandēmijas krīzi, mēs redzam, ka, lai arī šķietam ir licies, ka cilvēki seko līdz patiesai informācijai, viņiem ir kritiska domāšana, bet nu, tas, ko mēs redzam attiecībā uz dažādiem izteikumiem, komentāriem, ir, es pat teiktu, prātam neaptveram bieži vien. Droši vien, ka pētnieki varēs pētīt šo fenomenu pēc tam, kad šī krīze būs beigusies. Jā, par faktu pārbaudītājiem. Latvijā ir divi oficiāli faktu pārbaudītāji. Varbūt esat dzirdējuši par tātad Recheck, tātad tie ir kolēģi no Baltics. Un īstenībā arī Delfi ir faktu pārbaudītāji, kuriem ir tātad tieši šīs tiesības pārbaudīt informāciju un ziņot, ja tā nav īsti patiesa.
Varbūt arī pāris vārdi šajā tālavas taurētāja aspektā, ka mēs redzam un saskaramies ar to, ka ir nerimstošs spiediens uz neatkarīgiem medijiem un žurnālistiem. Viņi tiek vajāti un demonizēti. Eiropas komisija pavisam nesen prezentēja pirmo ziņojumu par tiesiskumu Eiropas Savienībā, kur arī analizēja gan situāciju kopumā, gan arī katrā dalību valstī. Un viena no sadaļām šajā ziņojumā ir tieši mediju brīvība. Un viena no lietām, kas ir analizēta, ir tātad tas, cik droši, cik neatkarīgi jūtas žurnālisti dalību valstīs. Un jāatzīst, ka situācija nav nemaz tik vienkārša, jo šķietami arī liktos, ka demokrātijās visi kārtībā, demokrātiskās valstīs, tādas kā ir Eiropas Savienības valsts, tomēr ir problēmas. Žurnālisti tiek apvainoti, viņi saskarās ar uzbrukumiem gan tiešsaistē, gan arī klātienē, dažādiem draudiem. Un, protams, ka šie draudi ir jānovērš un jānodrošina tas, ka viņi bezbailīgi ir spējīgi sniegt patiesu un nesagrozīt informāciju. Tas ir ļoti svarīgi šajā dezinformācijas laikmetā. Protams, naida runa un mēģinājumi polarizēt sabiedrību. Mēs saskaramies ar to gan Latvijā, gan arī citās Eiropas Savienības valstīs. Nu, paskatieties vakardien, tātad vakar bija divi ļoti būtiski jautājumi. Viens bija Eiropas komisijas stratēģija, šī LGBTIQ stratēģija, kas bija pirmā stratēģija, ko prezentēja komisija, un kādi bija komentāri par to, un droši vien pamanījāt arī satversmes tiesas spriedumu. Un kāda bija reakcija sociālos mēdījos, cik tiešām polarizēta ir sabiedrība arī Latvijā par šiem jautājumiem. Un arī tātad amatpersonu un uzskatu, nu tā mēs to saucam linčošana, ja, publiskajā telpā, arī tā ir sastopama. Jean-Claude Junkers vienā no pēdējām savām uzrunām pirms nu jau diviem gadiem minēja to, ka politiskā telpa, politiskā es teiktu, kultūra ir stipri bojāta Eiropas Savienībā, jo nu, šie uzbrukumi gan politiķu starpā, gan arī no sabiedrības grupām ir kļuvuši nu, tādi ļoti krasi, un viņš aicināja būt stipri mērnākiem šajā jautājumā. Un, protams, ka tā bīstamība ir, ka spiedienu neizstarot, nu, kā mēs to redzam, arī tādās valstīs, kur ir autoritāri, nedemokrātiski var, cilvēki varbūt pārtrauc paust savu brīvo viedokli, jo viņi ir ierobežoti, viņi ir vajāti. To mēs ļoti labi redzam pēdējās dienās, pēdējos mēnešos Baltkrievijā, kur cilvēki par saviem brīviem uzskatiem tik vajāti, sisti, un diemžēl arī zaudē savu dzīvības. Tā kā domāju, ka šis tālavas taurētāja uzdevums skaļi ziņot un iestāties pret dezinformāciju, iestāties par vārdu brīvību, ir ļoti svarīgs un ļoti aktuāls šodien. Jā, es saprotu, ka mēs esam jau stipri pārvilkuši pār laiku. Manos slaidos bija tā sistemātiski arī salikts tas, kā var cīnīties ar dezinformāciju, ko es arī jums izstāstīju arī par vārdu brīvību un tātad spēju izmantot uz faktiem balstīt informāciju, nodrošinot to un piegādājot dažādām sabiedrības grupām, ir arī mūsu kā institūcijas uzdevums. Tad, kad mēs stāstam par tām politikām, par tiem lēmumiem, ko ir pieņēmusi gan Eiropas komisija, gan arī Eiropas Savienībā kopumā, ir noderīgi resursi, kas jums ir pieejami. Es nepieminēju arī tātad
Ieļauta jums zināmo Eiropas ārējā dienesta struktūru vienību, kas cīnās ar dezinformāciju, kur arī strādā kolēģi no Latvijas, kuri ikdienā cīnās ar šiem jautājumiem, kuri strādā arī ar mūsu kaimiņu valstīm šajā svarīgajā darbā. Liels paldies un būšu gatavs arī atbildēt uz jautājumiem, ja tādi radīsies. Paldies, Kužniekungs. Jāteic, ka tas ir, nu, neteiksim, iedvesmojoši, tas drīzāk ir biedējoši, bet, manuprāt, neliels trauksmes līmenis mums visiem ir svarīgs, lai mēs saprastu, cik šī lieta ir būtiska un kā tā vistiešākā veidā spēs skārt jebkuru no mums. Gribu atgādināt, ka mums tagad ir 15 minūtes laika līdz pārtraukumam. Jautājumiem un diskusijai, un cik es zinu, Marks Graudiņš solījās apkopot jautājumus, ja tādi ir ienākuši. Man pagaidām ziņu nav, bet es, cik es saprotu, tiešsaiste tagad notiek, un mēs arī to dabūsim. Jā, labdien, godājumie konferences dalībnieki! Es arī priecājos piedalīties šajā konferencē šādos neparastākos apstākļos, bet paldies organizētājiem, un man šķiet, ka arī tehniskais nodrošinājums ir lielisks, un mēs varam šādi sazināties no dažādām valstīm. Es pats esmu šobrīd Luksemburgā. Ir ienākuši daži jautājumi. Pirmais jautājums ir Dainai Vaivaras kundzei. Ļoti nozīmīgas ir arī Latvijas puses atbildes Eiropas komisijai latviešu valodā, jo tās vēl tulko uz angļu valodu, un latviešu valodas teksts ir bieži nesaprotams. Varbūt Vaivaras kundze jums ir kāds komentārs par šo, jo, ja es pareizi saprotu, tad arī šodien šeit piedalās Valda Liepiņas kundze, kura ir tieši vienas no angļu tulkošanas departamenta nodēļas vadītājām un varētu arī pakomentēt mazliet par šo. Lūdzu. Paldies. Tekstam vienmēr jābūt skaidram. Viņa atbilde ir jautājums un atbilde nav precīza un nav saprotama. Noteikti varbūt jāpārveicā vēl. Ir jādomā, kas ir atbilde uz sniedzēju, jo varbūt arī tur ir pietrūcis tāda redaktora darba slīpējuma. Varbūt atbildes jāsagatavo pietiekami īsā termiņā un varbūt arī nav laika tādu izvērtēt tekstus. Mēs redzam, ka teksts, diemžēl, tiek ļoti ātri. Mēs redzam, arī valdības strādā ļoti ātri un kādreiz pietrūkst varbūt fiziska laika, lai noslīpētu tekstu līdz pilnībai. Es domāju, ka mums visiem ir kur augt. Paldies, Valda, vai tu vari pieslēgties, ja tev ir komentāri? Jā, varu gan pieslēgties, paldies. Lielis. Tātad, jā, ir skaidrs, kad lasa šos tekstus, ka viņi ir steigā rakstīti, un te ir atkārtojumi un tā tālāk, un kādreiz viens teikums jau ir kaut kāds 8 rindas garš. Bet ir svarīgi piestrādāt pie šī jautājuma, tāpēc, ka varbūt arī ļoti tālējoši sekas pat līdz tiesvedībai, un ja šīs atbildes no Latvijas puses nav skaidras, tad arī angļu tulkotājiem nav iespējams viņas precīzi pārtulkot. Man ļoti bieži nāk ar latviešu tekstiem un saka, nu, vai tu saproti šo teikumu, un kādreiz man tiešām ir ļoti grūti saprast, tātad, tas ir vienkārši tāds komentārs, kas arī ir ļoti būtisks visā mūsu sadarbībā un kā Eiropas Savienības dalība valstī. Paldies! Paldies! Ja par šo jautājumu vairāk komentāru nav, tad ir vēl viens jautājums. Šoreiz Lienai Priedei. Vai iekļaujamo auditoriju kategorijas, uz kurām attiecas minētā Eiropas Savienības padomes ģenerālsekretariāta brošūra būtu uzskatāmas par izsmeļošām. Proti, nav ietverti tādi Eiropas Savienības pamattiesību hartā aizsargāti diskriminācijas pamati kā sociālā vai mantiskā izcelsme. Piemēram, Eiropas Savienības darba sludinājumu papildina zīmolu apģērbos tērpti biroju darbinieki. Tātad, varbūt arī aspekts, par kuru mēs mazāk aizdomājamies, bet galvenais jautājums ir, kā mums raudzīties uz šo brošūru, vai tā ir tāda jau pilnīgi un izsmeļoša, vai mēs varam
brīvi to paplašināt. Liels paldies Inesai, kas uzdeva jautājumu, un Marikam. Nē, šī brošūra nav izsmaļoša. Tas ir, kā es teicu, tas ir tāds pirmais solis, un noteikti var mainīties, un ļoti labs jautājums tiešām, jo es godīgi varu pateikt, ka par šo aspektu es nebiju iedomājusies. Un tas tikai ļoti labi ilustrē to, ka mēs nepadomājam. Protams, ka, teiksim, izvēloties vizuālo materiālu, es droši vien nemeklēšu speciāli Prādas somiņas vai, nezinu, blānika purpes, ko ietver šajā materiālā, bet speciāli to izslēgt, varbūt arī man neienāktu prātā. Tāpēc tiešām tas ir ļoti labs jautājums, un to es arī nodošu mūsu tam tūkošanas dienestā šīs te brošūras tīklam, nodošu šo te komentāru, jo tas ir kaut kas, kas būtu apzināti, tiešām, kam ir apzināti jāpievērš uzmanība. Paldies. Jā. Paldies. Šobrīd es neredzu vairāk jautājumu Slido sistēmā. Droši rakstiet, mums vēl mazliet laiks ir. Arī par šo tematu es gribēju piebilst pats personīgi, ka tas tiešām tā ļauj atvērt acis un paskatīties, jo mēs par to neaizdomājamies, par šīm sociālo slāņu, ja tā varētu izteikties, atšķirībām. Un, manuprāt, tieši arī dezinformācijas un viltu ziņu kontekstā mēs esam pieminējuši Trumpa kungu, un es arī sekoju līdz Amerikas vēlēšanām. Mēs nevaram aizmirst to, ka puse vēlētā, gandrīz puse vēlētā, tomēr balsoja par Trumpu, zinot visu, kas ir noticis aizvadītajos gados. Un ir jāsacina, ka tātad daudziem cilvēkiem tas nemaz nav svarīgi, vai ziņas ir patiesas, vai viņiem tiek sniegt patiesa informācija. Viņiem ir svarīgs kas cits, un ļoti bieži šis noslāņojums ir tieši sociālos slāņos. Trūcīgie apgabali, lauku rajoni balso par populistiem, par diktatoriska veida cilvēkiem, no kuriem tiek gaidīts nevis, ka viņi teiks patiesību, jo taču melo visi, bet lai viņi kaut kā aktīvi un dedzīgi aizstāvētu tieši šos īpašos slāņus pret elitēm, pret dažādiem Pradā tērptiem un ar mani un kādiem vēl ne, cilvēkiem, kas it kā esot pārņēmuši varu. Un šeit es varbūt gaidot, ja būs vēl kādi jautājumi, ja gribētu uzdot jautājumu Kužnieku kungam, nu, ne tieši par to, bet vai ir kādi pētījumi, vai ir kādi dati, kas liecina, ka tas darbs, kas tiek veikts viltus ziņu apkrošanā, nes augus? Vai ir novērojams, ka cilvēki ieklausās šo te, nu, varētu teikt, elitāro pārstāvju apgalvojumos un ieklausās un maina savus uzskatus? Jā, paldies par jautājumu. Es varu atbildēt, jā? Jā, lūdzu, protams. Labi. Jā, paldies par jautājumu. Jā, nu, šis Trumpa fenomens, protams, vēl tiks pētīts. Un ļoti interesants fakts, kas notika attiecībā uz vienu no sociālajām platformām, sociālā mediju platformām, ja jūs pamanījāt, tad Twitteris sāka rediģēt Trumpa tweets. Sanāk tā, ka Twitteris, tā tad kā, nu, būtībā privāta platforma, sāka, nu, teiksim tā, ierobežot kāda politiķa pausto viedokli, uzskatot, nu, ka tas nav paties. Nu, tas tā vienkārši tāds, es neteikšu, vai tas labi vai slikti, bet vienkārši, nu, tas iepriekš īstenībā, nu, tik augstā līmenī nebija noticis, jo, piemēram, politiķi varēja tikt apklusināti uz, nezinu, nedēļu, divām nedēļām par naidarunu vai par, nu jā, kādiem braudīgiem izteikumiem, bet tādu veidu vēl nav bijusi, tādu veidu rīcību. Nu, par augļiem, ko nes šī cīņa ar dezinformāciju,
Es nevaru uzreiz noprezentēt kādu pētījumu, bet skaidrs, ka no vienas puses droši vien, ka daudzās valstīs vēlēšana rezultāti ir spogulis tam, ko cilvēki domā un cik daudz varbūt ir ietekmējušies no šīm viltus ziņām, no šīs dezinformācijas. Un tas ir viens varbūt no indikatoriem, kā to var mērīt. Nu, otrs ir acīm redzot pēc dažādām socioloģiskām aptaujām, kas rāda sabiedrības noskaņojumu. Nu, piemēram, tas pats Eurobarometrs, un kurš mēra sabiedrības attieksmi pret Eiropas Savienību. Nu, ja mēs skatāmies Latvijas datus, jau nemaz nav tik slikti. Tīri labi šie dati ir, jā. Var, protams, analizēt atkal nu, kaut kādas specifiskas nozeres, kuras tiek apskatītas šais pētījumos, bet nav tik slikti. Un otra lieta, ja Latvijas politiķi saviem pārējiem kolēģiem Eiropas Savienībā par dezinformāciju atgādināja un norādīja jau ļoti sen, nu tad es teiktu, ka droši vien pēc kara Ukrainā, tā nopietna Eiropas Savienībā šis jautājums ir uztverts un skatīts un ir tā tad gan rīcības plāns, gan dažādas citas aktivitātes. Tā kā es domāju, ka tas darbs ir progresā un skatīsimies, cik mums labi veiksies, mēs visi tajā piedalāmies. Paldies. Jā. Paldies. Šobrīd jautājumu vairāk nav, varbūt kāds vēlas vēl no runātājiem izteikties par šiem jautājumiem vai varbūt vēl kādu piemirstu aspektu, jo mums vēl dažas minūtes ir. Tādā gadījumā es gribētu teikt, ka es noteikti gribētu pievērst nākošās reizēs varbūt speciāli referātu veltīt šiem toponīmiem, jo tas ir daudz sarežģītāks jautājums nekā mēs to skatām. Jo mēs brīžiem atsaucamies arī uz kādām vēsturiskām lietām, un es ļoti labi zinu šos te aicinājumus savā laikā pēc Gruzijas kara 2008. Gadā, kad Gruzija vēlējās, lai viņi latviski tiktu pārdēvēt, un patiesību sakot, nepārdēvējot viņiem pašiem savu nosaukumu, bet tikai un tad šādām prasībām īsti sakot pamata nevar rast, nec lingvistiski, nec politiski. Un tāpēc, teiksim, es šeit būtu nedaudz piesardzīgāks un nedaudz konservatīvāks, bet, protams, mēs diezgan labi redzam kaut vai Ukrainas piemēru, ka vairs mēs neviens nerunājam par Lugansku vai kā kādreiz Vorošīlovgradu, bet jau ir Luhanska konsekventa aizgājas un par to neviens vairs nediskutē. Ir arī vairākas citas apgabala pilsētas, kā Rivna un Krīvīriha, pārveidots pēc ukrainiskās izrunas un patiesību sakot, kur mēs nespējām vienoties, teiksim, ar ukraiņu diplomātiem šeit Latvijā bija jautājums tikai par Kijevu, Ļvovu un Harkovu, kur šīs latviskās atveides tradīcijas no Krievu valodas ir ļoti senas, viņas ir sakņotas jau 19. Gadsimta vidū un tāpēc viņas ir daudz mazāk grozams. Tā kā šeit vienmēr ir šis arī līdzsvars, kā to panākt un izdarīt. Bet katrā ziņā ir lietas, par ko ir jādomā. Un jāsaka, neviena valoda nav šajā ziņā sasniegusi kādu ideālu pilnību. Nu, kaut vai attiecībā par vairākām Polijas rietumu daļām, kur, protams, Silēzija ir nesalīdzināmi senāks un, jādomā, turpināk arī tiks lietots apzīmējums nekā tīri poliskais šīs pašas teritorijas apzīmējums. Tā kā šeit, nu, tas ir ļoti sarežģīts jautājums, jau savulaik citos kontekstos bija šie apkopojumi, kur ir atšķirības, bet, protams, ņemot vērā pārmaiņas, es domāju, ka tas arī turpmāk būs joprojām ļoti svarīgi. Kas attiecās par šo te, ko norādīja par šīm zīmola drēbēm un tā tālāk, tad es gribētu teikt tā, ka Lienas Spriedzes pieminētais
materiāls tomēr vairāk vai mazāk skar šo verbālo pusi. Un mums jāatcerās, ka visai šai komunikācijai klāt ir arī šī neverbālā puse. Un, protams, ka jauni skaisti, ļoti smuki un tā tālāk, viņas ir daudz patīkamāk fotografēt un tā tālāk, bet mums ir jāatcerās, ka mēs jau gribam prasmīgus darbiniekus, nevis tādus, kas ir nu, sevišķi tajās nozarēs, kas varbūt nav saistīti ar modeļiem vai ar kino industriju, bet mēs gribam tādus, kas sekmīgi veic vienalga zemāk vai augstāk ierēģiņu pienākums un gal galā tur varbūt šiem aspektiem tiešām ir mazāk svars un arī, nu, ja tas cilvēks jūtīs kaut kādā brīdī vajadzību pēc šim zīmola drēbēm, tad viņš viņus iegādāsies vai arī nē, bet uzsvērt, ka tikai ar tādām tas, protams, nebūtu labi. Tā kā es domāju, ka šis komunikācijas aspekts, viņš, protams, kā jau pirmā referātā Dita Liepa apzīmē, viņš lielā mērā cilvēku sabiedrībā ir verbāls, bet šo neverbālo aspektu un tos nedrīkstēt aizmirst, kaut vai starp citu jautājumā par to, kā tā arī tika minēts par Eiropas iestāžu komunikāciju, kādas krāsas burts, uz kādu fontu mēs lietojam, zinot, ka cilvēku ar krāsredzes uztver, tomēr katrā auditorijā ir gana daudz, un vai tieši tāpēc mēs gribētu viņus atgrūst. Es gribētu teikt paldies, jo mēs laikam esam nonākuši līdz tādam loģiskam punktam un varam šo pirmo sesiju pabeigt. Es domāju, ka mēs visi esam iegūši skaidru priekšstatu par to, ka valodas saprotamība, tas nav valodas primitivizācija, bet tas ir vēlme skaidri paust savas domas un vēlme padarīt mūsu domu uztveram citiem. Un es gribētu, lai mēs visi atcerētos, ka bieži vien lieka sarežģītība norāda nevis uz dziļu domu, bet uz šīs dziļās domas neesamību. Un galu galā mums ir jāatspūgļo tas, kā nu tas ir. Bet ir šī otra lieta. Diemžēl, jebkurš tulkotājs ir atkarīgs no ordināla teksta, un ja šis ordināla teksts nebūs gana labs, gana skaidrs, tad arī tulkojums nu, būtiski viņu labot nespējas. Tāpēc šī ir lieta, kur acīm redzot ir jāstrādā visiem kopā, un es gribētu vēlmēt mums sekmes. Tagad es izsludinu pārtraukumu līdz 13.30, kad mēs atkal varēsim pievērsties šīs konferences otrajai sesijai. Paldies par uzmanību, uz tikšanos pēc brīža.